Vai jūs esat Milei? Jā, es esmu Milei. Tātad labvakar visiem un laipni lūdzam atpakaļ Parabellum kanālā. Mēs tikai pārliecinājāmies, vai tas tiešām esat jūs. Tas ir Viktorīna, par ko mēs runājām pirms sākām tiešraidi. Viktorīna, jo jūs to nekad neatminēsiet. Vai mēs viņiem palīdzēsim mazliet? Jā, protams. Rants Ranca. Nedod pat vēl vienu. Nu taču. Karotā Jāni ir diezgan viegli. Nu jā. Labi, redzēsim beigās, vai kāds būs. Kas mums ir Japāņu kino, teiksim tā? Kopumā, lūk, ar atsaucēm, kuras minējis slavens amerikāņu režisors. Jā. Viegli kā nekad, nu. Nepakļūdies šeit. Tālruņa balsošana sākās tagad. Tālruņa balsošana sākās, jā. Labi. Lūk, te mēs esam. Tātad, pirmais temats ir parāde. Parāde, ar kuru es, protams, izklaidējos, ieliekot tajā kļūdas. Apskatīsim arī. Lūk. Atrodiet visas kļūdas un pasakiet man, kādas operētājas sistēmas tās ir, jo dažas ir vieglas, bet dažas mazāk. Piemēram, šī. Guru meditation. Redzēsim, kurš spēs to atrast. Tātad, kā tev šķiet, Paulo, kāpēc viņi izvēlējās rīkot šo parādi bez transporta līdzekļiem, ar video un tā tālāk? Jo tās ir dažādas saziņas metodas iekšienē, vai ne? Video izvēle. Atcerēsimies, ka šī parāde parasti tiek rīkot, lai atzīmētu uzvaru pār nacifašismu 1945. gadā. Tātad parasti tā bija ļoti vērsta uz T-34 vēsturisko transporta līdzekļu izvietošanu, ja vēlies būt precīzs. Viņi simboliski nesa karogu, kā teica parādes runātājs, to slaveno karogu, kas 1945. gadā plīvoja pār Reichstaga drupām Berlīnē. Patiesībā, skatoties uz šo karogu, tas bija tik labi saglabāts, izgudināts, izmazgāts, it kā tas būtu pārdzīvojis karu un tā tālāk. Pieņemsim, ka tā ir īsta. Jebkurā gadījumā runātājs to pasniedza kā padomju karogu, kas bija plīvojis pār Reichstagu. Tas ir arī dramatiski skaisti un patīkami par to domāt. Kā militāra persona vienmēr paliec iespaidots par to, kā krievi maršē, cik tas ir karēvīgi, cik liela ir viņu spēja, cik viņi ir prasmīgi šajās lietās. Nepieciešamas bezgalīgas apmācības stundas, kurās tu pārbaudi īkšķi garšuvi, kāju pacēl līdz noteiktam augstumam, kabatīju izlīdzini. Jums nav ne jausmas, kas ir tas, ko armijā sauc par ierindas mācību. Ierindas mācība bija viena no lietām, ko visi ienīda. To ienīda gan tie, kas to vadīja, gan tie, kas tajā piedalījās. Jo tas viss bija par uzmanību, atpūtu, pa labi, pa kreisi, skrējienu. Es runāju par skrējienu, kā to dara Bersaljēri. Katram ir savs solis izlīdzināšanās, proti tiek pārbaudītas sīkas, bet ļoti svarīgas detaļas. Un, ziniet, viņi soļoja, ja nemaldos, 18 cilvēki rindā. Tas ir 18, tas nozīmē, ka viņi izskatās taisni, bet katram nav īsti priekšstata par to, kas ir blakus. Un iziet ārpus līnijas par 10 centimetriem ir ļoti viegli. Tehniskā ziņā tā ir izcila izrāde, ar izcilu horeogrāfiju. Kāpēc tur nebija tanku, lielo raķešu, lielgabalu, visu, kas viņiem tik ļoti patīk, krāsot riteņus baltus un liktiem soļot parādē? Tam paskaidrojumu deva pats Putins. Pats Putins saka, skatieties, mēs neko neizvedam parādē, jo viss, kas mums ir šobrīd ir vajadzīgs galīgajam uzrāvienam speciālajā operācijā Ukrainā. Un katrs vārds, mēs esam iemācījušies no krieviem, ka atšķirībā no amerikāņiem, no Trumpa, kad viņi kaut ko saka, tas ir ļoti pārdomāts. Kad viņi lieto kādu īpašības vārdus, nozīmē, ka viņi to tiešām grib lietot. Tāpēc uzrāviens nozīmē uzrāviens. Bet kāpēc šogad? Tāpēc, ka šogad iespējams vēstījums ir nē, mēs gribam to šogad beigt. Mēs gribam to šeit beigt tādā līmenī, ka jebkādi resursi, kas nepieciešami, nav problēma. Jo krieviem tie ir 4 tanki, ko var parādīt parādē, un galvenokārt viņi neizmanto balistiskās raķetes pret Ukrainu, kas vienmēr ir lieliska lieta, ko var parādīt parādē. Bet vēstījums, sakot jebko, kas nav tieši pats minimums,
ir vērsts uz pēdējo grūdienu, lai pabeigtu speciālu operāciju. Un to saka Putins. Tās ir Putina vārdos, vai ne? Ir vēl viens aspekts. Es balsījos oficiālā pasākuma runātāja tulkojumu, un tas man ļoti iespaidoja. Ka visām vienībām, kas gāja garām, izņemot akadēmijas, izņemot militārās skolas, izņemot jauniešu apmācību, kaujas vienības tika pieminētas. Vārds pēc vārda un apbalvojums pēc apbalvojuma. Pakāpe, uzvārds, vārds un apbalvojums īpašās militārās operācijas laikā. Piemēram, es došu piemēru. 232. pulka karogu nes pulkažs leitnants Ivans Graščovs, apbalvots ar paravā par īpašo militāro operāciju. Tālāk seko kaprālis, seržants, virsseržants, kuri arī ir apbalvoti ar šo un citu apbalvojumu. Lielākoties gāja garām tie, kas šobrīd cīnās vai ir cīnījušies Ukrainā. Es nevaru salīdzināt ar pagājušo gadu, jo neesmu dzirdējis oficiālo komentējumu. Taču šī lieta mani ļoti pārsteidza. Mani ļoti pārsteidza tas, ka atsauces bija uz to, ko Krievija dara šodien. Un paskatieties uz šiem, vai redzat viņiem tās medaļas, kas viņiem ir. Viņiem ir tieši šāda veida lietas viņi deva. Šīs lietas ir iespaidīgas. Tiešām, es jums to apliecinu. Pamēģiniet salīdzināt. Ja jūs atrodat YouTube, tur var atrast Amerikas armijas parādi Trumpa vadībā. Un tas izskatās pēc amatieru salidojuma. Tiešām. Paskatieties, kas viņi ir. Saskaitiet, man šķiet, ka priekšā ir 18 vai pat vairāk. Tas ir ļoti sarežģīti. Jā, mani tieši tas pats pārsteidza. Izvēle radīt video, kas saistīti ar šo karu. Un zini, agrāk tika svinēts padomju, Krievu un tā tālāk, bet galvenokārt tika pieminēts 1945. gada kara atceres diena. Tagad viss bija ļoti koncentrēts uz video par šo karu. It kā, lai aizsaktu to, ka tā ir piemiņas parāde, tā kļūst par parādi, kas svin pašreizējo karu. Arī tika pieminēti visi dažādie karotāji ar dažādām vienībām šajā karā. Par kaut ko, kas acīm redzami turpinās šajā nozīmē. Es īsti neticu stāstam, ka mēs to nedarījām ar tehniku Ukraiņu dēļ. Jo Ukraiņi bija arī pagājušajā gadā un aizpagājušajā gadā. Protams, Ukraiņas spējas ir ievērojami pieaugušas. Tu neliec Putinu un neliec tur tanku. Ja baidies, ka uzbruks ar dronu, tu nesūti tur Vladimiru Putinu un visu Krievijas federācijas vadību. Ja tu baidies no tā, tad mērķis nav iznīcināt tanku, kamēr tu uz to skaties. Ja man ir šāda iespēja, es iznīcinu tieši tevi. Tas ir ātrāk. Tad tas ir normāli. Ja viņš būtu klāt, es domāju, ka pat strasts nepārlidotu pāri laukumam. Jūs redzat, tur nav pat baložu. Kamēr es esmu Romā, tur nav pat kaiju. Nekas nelido. Varbūt ir pieņēms, ka lido kāda muša, 2 odi, 1 blusa, bet visu pārējo viņš ir notriecis. Vai doma ir tāda, ka viņi nav gājuši parādē, baidoties no uzbrukuma? Kas būtu izdarījis ko? Salauzis 2 tankus un iznīcinājis 1 lielgabalu? Ko tas būtu devis? Ar Krievijas federācijas prezidentu kā augstvērtīgu mērķi. Katru gadu tas ir, bija arī pagājušajā gadā. Jā, nē, lūk. Arī ir skaļi jāatkārto tas, ko domā. Nē, tev ir taisnība, kad saki, ka šādas iespējas, skatieties tagad attēlus, kas tiek rādīti. Tas ir virsnieks, kas tur abas karogus, redzat? Ir saiknes starp to, kas bija sarkana armija, un to, ko tagad dara Krievijas armija. Tie ir vēstījumi, un tas attiecās uz manu runu. Tie ir vēstījumi, ko, piemēram, pagājušajā gadā pauda Ķīna ar pavisam cita līmeņa parādi. Tur vēstījums bija, skatieties, tehnoloģija plaisa, kas jūsuprāt pastāv starp mums un Amerikas Savienotajām valstīm, nav tik dziļa, kā jūs iedomājaties. Jo tas ir tas, ko mēs jums parādām, un tas jau jūs pārsteidz. Iedomājieties, ko mēs jums nerādām. Un tas bija pavisam skaidrs. Ķīnieši šogad parādīja tikai viņu pašu ražotas lietas, atšķirībā no iepriekšējiem gadiem. Vairs nebija nekādu padomju izcelsmes elementu. Tieši tā. Es redzēju Xi Jinpingu ģērbtu Mao laikmeta uniformā. Atcerieties, viņš nebija uzvalkā un kaklasaitē. Lūk, Xi Jinpings vienmēr ir uzvalkā un kaklasaitē. Pat pidžāma viņam ir ar uzvalku un kaklasaiti.
Cioè, comodissimo quando si dorme. Viņš tas ir ļoti izskatīgs, tur bija ģērbies. Con la tenuta. Kāpēc Mao Romā tas ir saistīts ar Ķīnas pārmaiņām? Xi Jinping ha fatto Mainīt Ķīnas Tautas Republikas konstitūciju, lai tiktu atcelts 2 termiņu ierobežojums prezidenta amatam. Tātad viņš piedāvā būt Mao 2.0 un lai uzsvērtu nepārtrauktību ar lielo stūrmani. Viņš otrs lielais stūrmanis, ģērbjas tāpat kā viņš. Šīs lietas, šie pat netiešie vēstījumi tiek uztverti un saprasti. Tas pats attiecās uz parādu sarkanajā laukumā maijā. Tas ir vēstījums, kurā Krievija saka, mēs vēlamies pabeigt šo karu šogad. Mēs to esam nepareizi iztulkojuši. Mēs to iztulkojām, domājot, ka viņi vēlās pabeigt, un tāpēc tagad mēs meklējam kompromisu un meklējam pamieru. Klausoties visu Putina runu, viņa doma ir tāda, ka mēs vēlamies to pabeigt, jo mēs varam to uzvarēt šogad. Tā ir Putina doma. Nav teikts, ka tā arī ir, bet viņš ir pārliecināts, ka tā ir. Viņš ir pārliecināts, ka tā ir. Šī lielā atvērtība, ak, Dievs, viņiem nav tanku, un viņi prasa mieru, tas ir mazliet šķīps veids, kā lasīt viņu sūtīto vēstījumu. Manuprāt, un mani mierina tas, ko saka Putins, ir tas, ka nav līdzekļu, jo viss ir veltīts pēdējiem izšķirošajiem centieniem. Galīgais pūliņš ir vērsts uz uzvaru, kādu viņi iedomājās, pēc saviem nosacījumiem, nevis pēc mūsu. Bet tas bija pagājušajā gadā, neskatoties uz to, ka viņi noteikti tērēja vairāk resursu nekā tagad. Tātad no uzbrukuma viedokļa 2024, 2025 gadā viņi tomēr sarīkoja lielu parādi, tā bija spēka demonstrācija. Tagad tas drīzāk ir taupības apliecinājums. Vai tā ir izvēle, vai arī objektīvas grūtības, vai arī abu lietas sajaukums. Klausies, pat ja viņiem ir grūtības, 40 tankus un 10 lielgabalus Krievijas federācijā var atrast. Tie ir arī tie vēsturiskie, vai ne? Ideja ir kārtīgi nopulēt, labi pārkrāsot un viss būs kārtībā. Tas nav tā. Tas ir tāpēc, ka viņiem nav 40 kravas automašīnu. Tas nē, tā ir tikai vīzija. Arī tāpēc, ka es saku, rezervē viņiem ir apmēram A, ko viņi frontē nekad nav atkārtot izmantojuši. Bet mēs par to esam runājuši daudzas reizes. Tā zona būtībā, tā buferzona, vai nu nejauši, vai apzināti izveidojusies šo gadu laikā, ir 40-50 km plata, kur, ja tu kaut vai paņem velosipēdu un pabrauc pa vidu, tev uzreiz atlido drons un tevi nošauj. Un aptur visu bruju tehnikas darbību abās pusēs. Pamaniet, ka pat Ukraiņi vairs neprasa miljardiem tanku, tur vajadzētu miljardiem tanku. Ja tu viņiem dod, viņi jau neatsakās, bet vairs nav tā apsēstība. Mums vajag leopardus, mums vajag Abramsus, mums vajag to, kas bija pirms 2 vai 3 gadiem. Vienkārši iemeslu dēļ karš ir attīstījies visā frontē. Uz zemes, kas ir neitrālā josla, kur ir nāvējoši doties kājām, kur nu vēl ar tanku. Paldies! Un tas ir fakts, ka tā ir vienīgā 9. māja parāda Krievijas vēsturē bez tehnikas. Un, manuprāt, Krievi par to ir ļoti vīlušies. Jā. Krievi. Viņš man to kaut kur iespieda. Teiktu, ka viņš viņam to izskaidroja. Putins viņam to izskaidroja. Bet kāpēc? Tas viņam ir pazemojums rīkot parādi lielo parāžu stilā. Taču tas dod signālu, ka kaut kas jauns mainās. Ja tu vienmēr dari tās pašas lietas, tas nozīmē, ka nekas vēl nav mainījies salīdzinājumā ar pagājušo gadu. Jāsaka arī, ka Krievijas federācijas pilsoņiem šis karš jau ir apnicis. Jo, galu galā ģimenēs ir zaudējumi, trūkumi, un viņi sāp to visu izjust. Dot signālu par pārmaiņām, sakot, skatieties, mēs esam pie pēdējā grūdiena, tāpēc mums nekā nav. Tu viņiem saki, labi, ja jau esam tuvu beigām, tad lai tā arī ir. Ja tu dari to pašu, ko pagājušajā gadā, tad nekas nav mainījies. Tomēr arī simboliem ir sava nozīme.
Tas ir mazliet, kā teikt, visi mazliet pievelkam jostu. Pievelkam jostu pēdējo metru, tā teikt, sakodām zobus, jo esam gandrīz sasnieguši finišu. Mēs to saprotam un vēlamies to parādīt. Mēs jums parādīsim varoņus, kuri ļāva to sasniegt, demonstrējot speciālās operācijas veterānus ar viņu apbalvojumiem un pieminot viņus. Tur izpaužas dieva, kristiešu dusmas. Tāpēc nosaukt cilvēku vārdus, kuri tur ir sapulcējušies bataljonos, nav nemaz tik viegli. Tā ir izvēle. Ko, ja viņi to būtu darījuši pagājušajā gadā, kad cilvēki bija 4 reizes vairāk nekā tagad, viņi nekad nebūtu beiguši saukt vārdus un uzvārdus. Šoreiz viņi izvēlējās parādīt, kas ir cīnījies un kas pašlaik cīnās speciālajā operācijā. Tie citi, kas nav šeit, ir tāpēc, ka viņi ir aizņemti vai joprojām aizņemti tur. Šis ir vēstījums par pēdējo grūdienu. Vai tas ir patiesas vai nē, tas jau ir cits jautājums. Izlasīta šādā veidā. Viņi vairs nespēja, viņiem pietrūks 4 tanku. Bruņotie tanki. Kāpēc tieši? Izvēlēties to padara interesanti, jo tā ir izvēle, kas jebkurā gadījumā rada kaitējumu. Tātad ārēji viņi tika izsmieti, protams, parādījās daudz joku, memu un tam līdzīgi. Puķins apgalvo, ka uzskata, ka karš starp Krieviju un Ukrainu beigsies. Protams, viņa stilā tas ir vienmēr jāatšifrē, ko viņš domā ar vārdu beigties. Viņš to brīvfī un nežēlākā arī nākamajā vasprijā redzat, kāda ir avīžu problēma. Taču ar lieliem virsrakstiem viņi negaida 48 stundas, lai redzētu, vai parādīsies, kas papildina teikto. Jo, ja to paņem tā, izskatās, ka Putins grib nākt runāt un izbeigt šo karu. Patiesībā pēc tam iznāca vēl viens Putina paziņojums, kurā viņš saka, ka viņi vēlas ieņemt Donbasu. Tātad viņi domā, ka tas beigsies, kad viņi sasniegs savu minimālo mērķi, kas tagad ir Donbasa ieņemšana. Kas ir liela atšķirība starp to, ka tas drīz beigsies? Ka viņiem izdosies to panākt militārā ceļā, es nezinu. Lūk, ka viņiem izdosies to panākt militārā ceļā. Man ir dažas šaubas patiesībā, ir nedaudz vairāk nekā tikai šaubas. Bet nav tikai militāri ceļi, lai izbeigtu karus. Un šis varētu būt īstais brīdis, lai veiktu darījumus. Lūk, teiksim tā. Es tev dodu kaut ko no sevis, tu man dod kaut ko no sevis, tādas lietas te. Šajās stundās mums ir Amerikas Savienoto Valstu prezidents, kurš atrodas Pekinā. Viņš ir paņēmis līdzi visu pusi Wall Street likteņa, lai slēgtu darījumus, bet tā ir tikai rezerves variants. Noteikti šeit 1214 magnāti, kurus viņš ir paņēmis līdzi, noslēgs kādu darījumu. Un ja politiskajā ziņā viss ies slikti, viņš vienmēr varēs teikt, jā, labi puiši, mēs neko neesam noslēguši, bet esam atveduši līgumus par vairākiem triljoniem dolāru. Tāpēc šis brauciens noteikti nav bijis bezjēdzīgs. Bet, ja tu ņem līdzi 14 delegātus tādā līmenī, tas nozīmē, ka tev ir ārprātīgas bailes. Ka vienīgais, ko tu varēsi atvest mājās, ir pārdot kādu lidmašīnu vai noslēgt kādu darījumu. Problēma ir politiskā ziņā, ko tu atved, jo es domāju, ka Trumps, neskatoties uz paziņojumiem, ko šodien lasīju ziņās, mēs vēl neesam izmērījuši. Nevajag neko, mēs Irānu esam izlīdzinājuši, priekš bērniem. Mikro gato pēc tam man apstiprinās, ne? Non è qui, però... Ka pie izmērītās gultas. Politiķi sporti, domāja Trumps. Pie. Non so come. Neskaitot paziņojums, ko es lasīju ziņu raidījumā, es mazliet pievēru acis uz Ukrainu. Jau tagad es viņiem dodu maz, turpinu dot vēl mazāk, kā atbalstu ir tikai eiropieši. Un tāpēc Putins var domāt, ka tas ir ceļš uz noslēgumu. Un kāpēc tā? Ja viņš domā iekarot kaujas laukā to, ko vēl nav iekarojis, spējas kļūt mazliet, jo es ticu. Andare di forza dove non è arrivato oggi, credo che... No turienes ziņu izlaidumu paziņojumi nemērīt. Problēma ir politiskos. Es domāju, ka tas mazliet ir izslīdējis Putina vidū, ko Marko Baronžīni prasa. Es paskaidrošu labāk, jo viņš jautā, vai mēs runājam par aizplīvoto draudu. Ko ar to domā? Viņš domā, ka kādā brīdī Putina runā bija brīdinājums Armēnijai, kas, teiksim, uzsāk zinām tuvināšanos Eiropai. Un tas ļoti iet pretrunā ar to stāstiņu par NATO paplašināšanos kā galveno iemeslu.
Un tas ļoti toties. Mēs šajā kanālā jau labu laiku esam aizstāvējuši šo viedokli. Tas nav tikai tuvuma jautājums. Stāstīns par raķetēm, kas izvietotas Ukrainā. It kā kodola apmaiņas gadījumā raķete, kas tiek palaista no Vācijas vai Ukrainas, kaut ko mainītu. Tu palaidi, viņi palaiž, nekas nemainās. Vai vēlaties paralēli? Krievijai kodolieroči vienmēr ir bijuši Kaļiņingradā, un man nešķiet, ka mēs par to raujam matus. Un tehniski viņi varētu bombardēt Berlīni pāris minūtēs. Daudz ātrāk nekā amerikāņi no Vācijas varētu bombardēt Maskavu, lai sniegtu priekšstatu. Tātad tas nav. Dove sono I missili? Pēc manām domām vienmēr bijis kultūras jautājums, jo es uzskatu, ka ārpus paziņojumiem viss ir izmērīts. Tas ir politisks jautājums. Es uzskatu, ka ārpus paziņojumiem, kurus šodien lasīju ziņās, nav izmērīts. Problēma ir paziņojumos, kurus es redzēju ziņās. Man šķiet, ka tev ir problēmas. Problemi con... Ierobežo viņu mazliet. Tagad. Tagad es tev dzirdu, bet nezinu, vai citi redzēs. Labi. Runa ir šāda. Un Ukraina, kas ļoti tuvinās rietumiem, spēja kļūt par laboratoriju, kas tad neizbēgami sāktu ietekmēt arī Krieviju tūma dēļ. Un tas noteikti nav modelis, kas patiktu Putinam un viņa oligarhijai. Tātad tas ļoti saskana ar to, ko viņš teica Armēnijai. Kā teiktu, uzmanies ar tuvošanos rietumiem, es tevi uzreiz brīdinu, paskaties, kā gāja Ukrainā. Un viņš atsaucās uz Euromaidanu. Nebija runas par NATO vai militāru draudu, bet tieši par to, kam tu izvēlies tuvoties. Kurā pusē tu ej? Arī tāpēc, ja viņš ļauj Ukrainai tikt cauri sveikā, viņš visiem pārējiem saka, tad viņi domās, ka to var izdarīt. Tad to var izdarīt. Un tas ir nāvējoši Krievijas federācijai. Viņam tas nav atļauts. Es nesaku, ka tas ir pareizi vai nepareizi, ka tā ir. Es tikai saku, ka no šī skatpunkta, bet ne no senas Krievu skatpunkta, bet gan kopš Padomjas Savienības laikiem. Un tagad ir teritorijas josla, kurā tev nav atļauts darīt visu, ko vien vēlies. Un lēmums pat ieiet ienaidnieka teritorijā, kas nemaz nav ideoloģisks jautājums. Tas ir netieši uzbrukuma jautājums. Mirka pareizi pateica, tas ir Rietumberlīne. Rietumberlīne, proti Berlīnes rietumu daļa bija daudz spožāka, daudz pilnāka ar visu. Esmu dzirdējis par cilvēkiem, kuri pārkāpa robežu, lai dotos uz Rietumberlīni. Nē. Bet Vācijas kontekstā Rietumberlīne bija kā Ņujorka. Bet kāpēc? Jo katrs vācietis, kurš pastatījās pa logu, redzēja, kāda ir rietumu pasaule. Tā gadu desmitiem bija dzīva reklāmas izkārtne. Tā bija trīsdimensionāls psiholoģiskā kara modelis. Prece. Nedarbojās pat propaganda, jo cilvēks atvēra, paskatījās tur un skatījās uz mašīnām, kas brauc garām. Mašīnas braukāja apkārt, cilvēks skatījās zem sava loga. Viņš redzēja trabantu, kas bija nopirkts uz nomaksu pēc stāvēšanas rindā. Un no otras puses viņš redzēja BMW, Mercedes, viņš redzēja lietas, par kurām domāja, kad gan es šādas lietas redzēšu. Citā mērogā Ukraina darītu to pašu darbu, un mēs būtu pirmie, kas tur sabūvētu debesis skrāpjus visā un vēl vairāk. Saprotat, tas kļūst par sava veida soft power, jo tā burtiski ir kaimiņam zāle ir zaļāka. Proti Krievs, kurš pārkāptu pāri, ja nebūtu kara. Teiksim, ka tas nenotika un Ukraina arvien vairāk tuvojās, tāpēc bija investīcijas un tā tālāk. Krievs, kurš pārkāpa pāri un iegāja Ukrainā, 20 gadu laikā būtu redzējis daudz labāku valsti labklājības un sociālās aizsardzības ziņā nekā Krievija. Tur viņš sāktu dusmoties un ir jā. Ņem vērā, kā izņemot Sanktpēterburgu, izņemot Maskavu un vēl dažas citas lielas pilsētas, kas kopumā varētu izturēt salīdzinājumu ar kādu rietumu galvaspilsētu vai rietumpilsētu, lai gan zemākā līmenī. Pārējais, es dzīvoju Nepi,
Viterbo provincē, Nepi no Rusova. Es nezinu, man šķiet, ka tā ir joks. Nav tik slikti, bet patiešām ļoti, ļoti slikti. Ja kādreiz lauksaimniecības nozare, mazo pilsētu daļa, lauku reģionu Ukrainā būtu kalpojuši kā piemērs dzīvē laukos. Bet man viss ir kārtībā, man pat ir satelīta televīzija, paskaties uz mašīnu. Un, kad es zinu, ko darīt, vasarā brauc atvaļinājumā uz Melnās jūras krastu. Un tev tualeti ir ārā, ja paveicās, saliec 2 un 2 kopā un skaties uz to, kurš visu pārvalda. Tu domā, kāpēc tā? Man joprojām ir tāda pats tualeti, bet viņš dzīvo tur. Un tomēr vienmēr pavēlu tu. Šīs lietas beigās nāk gaismā. Ir daļa. Krievija. Bjanka, es nerunāju par Krieviju, to dziļo, par Sibīriju, citu pasauli. Bet ir daļa lauku Krievijas, gandrīz vai sauksim to par Eiropas daļu, kas kaut ko tādu varētu izdarīt. Un viņi to ir mēģinājuši, vai ne? Maidana runa lielā mērā radās tieši no tā. Pieņemsim Krievijas komerciālo priekšlikumu saistīties ar mums. Bet tur bija slasts. Jo Krievija ļoti labi zināja, ka Ukraina nevarēs samaksāt par to gāzi, un tāpēc neizbēgami iegrimt parādos. Un ar parādu nāca lielāka Krievijas politiskā ietekme. Tieši to pašu, ko tā nesen dara Moldovā. Tā ir piespiešanas tehnika, bet tauta izvēlējās doties vairāk uz rietumiem. Noteikti tāds modelis kā rietumos, kuru Ukrainā būtu vajadzējis ieviest ļoti ilgi, apmēram 20-30 gadus, es pat neticu, ka Vladimirs Putins to būtu redzējis savas dzīves laikā, ja budīgi. Es arī atzīstu, ka mūsu rietumu modelim, neskatoties uz tā skaistumu un spožo bagātību, ko tas rāda, ir dažas problēmas. Šīs problēmas min pats Amerikas Savienoto Valstu prezidents, nevis es. Kad viņš sūdzās, viņš saka, puiši, mums šeit nav nevienas rūpnīcas, mums nav nekā, mums ir bezdarbnieki, mums jāatjauno vieta, kur var strādāt. Ir taisnība, ka mums ir mākslīgais intelekts, ir taisnība, ka mums ir augstās tehnoloģijas, ir taisnība, ka mums ir armija, spēcīgākā pasaulē, bet mums pietrūkst cilvēku, kas no rīta iet uz darbu un dzīvo normālu dzīvi. Un tas ir prezidents, pasaules viskapitalistiskākās daļas vadītājs. Tātad mūsu modelis nav tā, ka... Bet tā bija apzināta izvēle. Tu pie tā nenonāci ekonomiskās lejupslīdes dēļ, bet gan tāpēc, ka tu izvēlējies. Lūk, es arī nepiedāvāju kapitalistiskās attīstības modeli, neesmu komunists, pat neesmu biedrs vai viens no tiem. Mūsu modelis, ja tam atņem noteikumus, ir, kā saka, kāds palicis bez bailēm no konkurenta. Ir autori, kuri ņemot vērā laiku, ņemot vērā zāles, es neatceros viņu vārdus, bet ir autori, kuri saka, ka padomju nav tik ļoti atomu personīgā problēma un paragone kapitalistiskajam, kuram bija jāpierāda, ka tas spēj sniegt sociālās garantijas, ko deva Padomju Savienība. Pat atšķirīgā ekonomiskā vidē. Tam bija jābūt labvēlīgākam kapitālistam, tāpēc tika ieviesti sociālie mājokļi, bezmaksas izglītība. No šī viedokļa tas ir ārkārtīgi interesanti, Paulo, jo tieši tāda pati problēma bija arī pašiem krieviem savā valstī. Bet, kad Padomju Savienība vairs nepastāvēja, viņš teica, man vairs nav jāpierāda, ka esmu labs un līdzjūtīgs, es kļūstu par kapitālistu ar asinīm notraipītiem zobiem. Tāpēc jums... Mums ir priekšstats par kapitālismu, bez bailēm no konkurenta, nosauksim to tā. Mainoties lomām, kapitālismu modelis var šķist spožs, īpaši skatoties uz Ukrainu, pat ļoti spožs. Piedzīvojot to uz savas ādas 20, 30, 40 gadus, daudzi būtu vīlušies sākotnējās cerībās. Tomēr tā ir ārkārtīgi disfunkcionāla bāze. Putins pat nevēlas riskēt, teikt, nu labi, redziet, varbūt mums arī bija kas labs. Nē, viņš nevēlas uzņemties šo risku, un es saprotu viņu no viņa skatu punkta. Nē, tev nav konkurenti, tev neviens nestimulē. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc šis modelis vienmēr ir izgāzies. Tevi nestimulē. Bet tas nav arī šķēslis pārmaiņām. Nebija iekšējas motivācijas teikt, bet es gribu darīt labāk un tā tālāk. Nē, jo alga vienmēr bija tāda pati. Skatieties, mēs bijām priekšējā līnijā augstajā karā pret Varšavas paktu, kas atradās otrā pusē. Bet vai jūs tiešām domājat, ka Eiropas kapitālisms nevarēja vien sagaidīt, kad mums dos labklājības valsts, kāda bija Eiropas valstīs? Pensijas, sanatorijas, valsts veselības aprūpe, valsts skolas.
Tieši tādā veidā. Tas bija veids, kā pateikt, skatieties, var dzīvot kapitalistiskā, liberālā pasaulē no ekonomiskā viedokļa un dzīvot cienīgu dzīvi. Nav jābūt komunistam, lai saņemtu ārsta apskatu bez maksas. Nav jābūt komunistam, lai iet uz universitāti. Jo var būt kapitalistiska valsts un piedāvāt universitātes izglītību par pieejamu cenu. Tātad tu esi neveiksmīgs modelis. Beidzies. Itālijā tomēr visa sociālās labklājības nasta saka, nu labi, vairs nav vajadzības to uzturēt sociālo labklājību. Jo vairs nav mums vairs nevienam nekas nav jāpierāda. Un tas ir skumjākais šajā stāstā. Proti trūkst arī tās politikas, kas bija nepieciešama, lai piesaistītu, parādot, ka tas bija labāks modelis. Lūk, to saka, paskaties, Stefano Pičīns. To saka Stefano Pičīns, saka, rietumos bija sociāldemokrātijas. Lūk, sociāldemokrātijas ir kapitalistiskā, humanistiskā atbilde uz tīro sociālistisko modeli, kurā mēs visi esam vienlīdzīgi, valsts vadītā plānotā ekonomika, uz kuru neliela atkāpe, ko jums atstāja. Mēs virzamies, un pareizi man saprotiet, ko saka Masks, ko saka Pīters Stils, ko saka šie cilvēki. Un tad pasakiet man, vai jūs redzat lielu atšķirību no augšas vadītas ekonomikas? No 5-gades plāniem, ko noteica Padomju Savienība vai Ķīna, visu izvēlēsies neliela cilvēku elite, kas lems visu vietā un noteiks, kas ir jādara. Puiši, lietas, kas jādara, lūk, tas ir. Modeļu ekonomiku. Komunisms mākslīgā intelekta līderu izpildījumā. Ir interesanti, vai ne? Viena no laikmeta iezīmēm, vai? Ieradis biedres. Turbokapitālisms. Tas ir jebkas, lai tikai gūtu peļņu. Pat ja es pārvietoju rūpnīcas uz otru pasaules malu. Un mēs to esam redzējuši pēdējo 30 gadu laikā. Sistemātisku rūpnīcu pārvietošanu uz ārzemēm un demontāžu tikai peļņas dēļ. Lūk, šis modelis tika virzīts arī pretējā modeļa dēļ, jo tam bija jāpierāda, ka tas ir labāks. Kā atveriet būru. Fare solo Tīrs kapitālisms, tas ir... kur katrs pats veic analīzi tirgu un domā tikai par peļņu. Nē, es neesmu redzējis par solo analīzi, Renato, bet es redzēju, ka šodien man atnāca viņa grāmata. Pret impērijiem. Otru man vēl jāizlasa, jo mēs viņu uzņemsim kanālā. Grāmata man atnāca tieši šodien, tāpēc es to vēl neesmu redzējis un man tā vēl jāizlasa. Bet es jūtos tā, ka atbalstu to, ko saka kapitīni. Vēl viens punkts, kas varbūt nav daudz izskanējis, bet kas tomēr ir pirmo reizi. Putins, izņemot to, ka viņš saka, ka vēlas runāt ar Zelenski, kas nav taisnīgi, viņš negribēja runāt ar Zelenski, kad vēl vakar viņš teica. Tas ir jaunums, tas tiešām ir jaunums. Ka tas nebija leģitīmi. Nu labi, Berlusconi stilā, viņš pats no sevis norobežojās, bet lai nu paliek, politikā jau var darīt, ko grib. Otrs svarīgs punkts, manuprāt, ir tas, ka pirmo reizi viņš vēlas runāt ar eiropiešiem. Jā, tas mums ļoti patika. Ja mēs visi tur gulējām, viņš saka, es gribu runāt ar viņu. Jo viņš piezvanīja, viņš saka, kurš atbildēs uz telefonu, es iešu, uzvelc bikses, uzvelc kakosaiti. Kā tas ir? Ar ko ir saistītas šīs pārmaiņas? Ka pēkšņi sarunu biedrs, ar kuru Vladimirs Putins ļoti kautrīgi mēģina kaut ko uzsākt, vairs nav Amerika, bet gan Eiropa. Es domāju, ka tas vienmēr ir pa krieviski. Vienmēr pa krieviski. Taču tas ir līdzsvara atzīšana. Viņš saka, labi, tā kā amerikāņi jūs ir pametuši, amerikāņi ir samazinājuši iesaisti, viņi ir ļoti samazinājuši ieguldījumu un palīdzību Ukrainai. Lielākā daļa materiālo lietu, bruņojuma un tā tālāk notiek kā tranzīta skēma. Mēs pērkam ieročus no amerikāņiem un pēc tam tos dodam Ukraiņiem. Paliek tas, ka Amerikas Savienotās valstis joprojām sniedz lielu izlūkošanas atbalstu, nodrošina satelīta sakaru atbalstu. Nav tā, ka viņi neko nedara. Taču no ekonomiskā viedokļa, proti runājot par naudu, naudu iegulda mēs, Eiropieši, ieročus pērkam mēs, Eiropieši, no amerikāņiem un dodam tos Ukraiņiem. Tāpēc mēs kļūstam par dalībnieku šajā karā. Jo tā ir tā, kas ikdienā faktiski uztur šo procesu. Tā kā amerikāņi vairs nav galvenie sponsori, ar amerikāņu piekrišanu, es domāju, Putins mums, Eiropiešiem, saka, nu,
tā kā jūs esat tie, kas uzturat šo konfliktu dzīvu, runāsim ar jums. Ir viens pareizs jautājums. Slavenie 90 miljārdi Orbāna un Fiso pazušana, kuri starp citu devās uz Krieviju, ja nemaldos, nepiedalījās parādē, bet tūlīt pēc tam devās uz sarunu. Pēc tam viņi trojas zirgi, lai bloķētu mehānismu, vai ne? Paldies. Tur iekšā ir Eiropa, kas parādās. Tātad, Eiropa. Mēs pateicām kaut ko gudru. Mums vajadzēja 2 dienas, lai to pateiktu. Bet beigās es teicu, nē, ja mums tiešām ar jums jārunā, tad pārstāvi izvēlēsimies mēs paši. Jāņem vērā viena lieta, ka 5 gadu kara laikā Eiropas Savienība nekad nav iecēlusi citu pārstāvi ar uzdevumu darīt šo darbu. Uzstāties kā tas, kurš runā Eiropas Savienības vada. Lūdzu, nesūtīsim tur Kallasu. Bet varbūt paskaties, mēs nosūtām Kallasu, tad viņi nonāk Sibīrijā, mēs viņu beidzot esam pazaudējuši. Ir Kallas. Sūtīsim tur Kallasu, jo tur tiešām sāksies kodolkarš, jo viņai vispār nav takta šajās lietās. Paldies. Nē, nav tā, ka viņai nav. Особенно капишем. Takta. Nē, tas nav tā. Mēs sūtam mikroviļņu, mikrovatu. Tas ir mocības. Viņš ir zelos. Tagad pievērsīsimies tam, kas nenotiek kaujas laukā. Praktiski nekas nenotiek. Šis ir pēdējais pietiekami izstrādātais dokuments par nodiluma karu Ukrainā. Ja mēs paskatāmies arī uz frontes animācijām pēdējo jau 2,5 mēnešu laikā, 5,5 mēnešu laikā, mēs esam 13. Es nebiju redzējis tādu frontes palēnināšanos kopš 2022. gada beigām. Proti, salīdzinot ar 2023, 24, 25. gads, kad bija daudz izmaiņu. Lai jums būtu priekšstats, šī ir Donbasa animācija no 2026. gada 1. janvāra līdz šodienai. No Limanas frontes līdz praktiski Orihivas frontei. Lai dotu priekšstatu, tā tad ir Kostjantīņivka, ir Pakrovska un tā tālāk. Šī ir frontes kustība pēdējo 5 mēnešu laikā, gandrīz nemanāma, izņemot to frontes daļu, kas kā par brīnumu virzās uz Slovjanskas Kramatorskas pusi. Tā ir vienīgā daļa, kas kustās. Patiesībā ļoti maz, turklāt, ja salīdzina to, ko viņi ir zaudējuši Zaporižas frontē, un to, kas ir zaudēts citur, viņi ir nedaudz plusā, bet tas būtībā ir 0. Tātad virzība ir ārkārtīgi lēna. Un tas nav tikai mans viedoklis. Jūs paši varat pārliecināties. Es jums esmu ielicis veselu virkni, pat ielikšu čatā, ar krievu karavīriem, arī krievu militārajiem blogeriem. Pat tie, kas ir visoptimistiskāk noskaņoti, saka, ka labākajā gadījumā varbūt līdz 2026. gada rudenim. Pēc manām domām viņi ir pārāk optimistiski. Mēs varētu būt Kramatorskas Slovjanskas rajonā, kas kā rezultāts pieņemsim, ka mēs nonākam līdz 2028. gada beigām, 5 gadi kara. Tas nav gluži tas, ar ko atgriezties mājās un svinēt ar orķestri. Tātad ir arī šī objektīvā grūtība saskarties ar realitāti frontē, kas burtiski ir apstājusies. Tev ir izslēgts mikrofons, Paulo. Un tad ir jāatcerās, ka Donbasa ieņemšana ir fizisks aspekts, kas parāda, ka mēs esam uzvarējuši šo, bet tas nav Krievijas strateģiskais mērķis. Krievijas strateģiskais mērķis joprojām ir tas, ko mēs iepriekš pieminējām. Nepieļaut, ka Ukraina kaut kādā veidā iesaistās tajā diskusijā, kuras dēļ karš tika pasludināts. Paldies. Ideja bija maiņa, valsts maiņa, tas ir varas maiņa, nevis tīkla kontrole. Un šī ir grūtākā daļa, varbūt sarunu daļa domā. Risināt to es nezinu kā. Risināt ar Eiropu, ar amerikāņu piekrišanu. Es paņēmu Donbasu vai daļu no Donbasa. Un tas iepriecina krievu zemnieku, kura dēls ir miris, lai iegūtu zemes gabalu. Bet tas nav tas, kāpēc es Vladimirs Putins sāku karu. Es sāku karu, lai šī pasaules daļa nepiederētu ne jums, ne man. Par šo tēmu kļūst grūti vest sarunas. Putins noteikti zina, ka sarunāties ar Eiropas Savienību, kas nav viena valsts, bet gan starpvalstu vienošanās, nav tas pats, kas sarunāties ar Amerikas Savienotajām valstīm. Tas nav tas pats, kas runāt ar Joe Bidenu vai Donaldu Trumpu. Es runāju ar kādu, kurš, ja man saka labi, tad es eju.
Viņš zina, ka viņam jāsarunājās ar pilnīgi vāju sarunu partneri, vai tas būtu Šrēders, kas tā nebūs, vai Merkel, kas tā nebūs. Šrāders viņam nav izdevīgs, nav nejaušība, ka ir vēla nakts. Viņš teica, šeit ir viņa, Šrēdera. Jo līdz 2022. gadam Šrāders strādāja Rosneft. Bet viņš to darīja, lai ietaupītu laiku, saka Šrēders. Man viņš ir tepat blakus. Viņš jau ir šeit, man tev tas jāatgādina, un es runāju ar viņu. Viņš to darīja ērtības labad, lai ietaupītu ceļojuma izdevumus. Lūk, teiksim, jebkurš, kuru izvēlētos par pārstāvi, lai risinātu sarunas, kura vārdā. Tas ir kā vārdā. Jūs saprotat, kādas pretrunīgas intereses katra valsts tajā brīdī pārstāvēt attiecībā pret Krievijas federāciju? Ungārija dzīvo no Krievijas gāzes, Čehijas republika vairāk vai mazāk tāpat, Vācija. Ja viņi teikt, skaties, mēs tev atkal atvērsim gāzes caurūs, tas ir tev iet savs pēc ēzeru. Franči, nē, mēs to nezinām. Tā ir kļuvusi par Eiropas sarunu federāciju attiecībā pret Krievijas federāciju. Kas varbūt pat varētu būt pieņemami Krieviem šajā projektā iecelt valdību, kas nav prokrieviska, bet vismaz nav arī eiropiska. Tā ir valsts, kas tirgojas ar abām pusēm, teiksim tā, ka tā dzīvo mierīgi, mazliet šeit, mazliet tur, un tad redzēsim, kā viss izvērtīsies. Jo tas ir galīgais mērķis, nevis Donbas reģions. Atvērties Eiropai nozīmē atvērties kādam, kas ir būtībā vājš, jo tam nav politiskas pārstāvniecības. Ļoti vienkārši. Teiksim tā, viņš nav cilvēks, kuru Eiropa pieņemtu, lai pārstāvētu Eiropu. Jebkura persona, ko viņi mums sūta. Viņš fiziski nevar runāt visu Eiropas Savienības valstu vārdā, jo nav kopīgas vīzijas. Kamēr tu saki, dodam ieročus, dodam naudu, un viņi to dara. Karš tas ir viegli. Bet, kad sāk teikt, ka karš vairs nenotiek, ko es no tā iegūstu? Tajā brīdī katra valsts sāk uzdot jautājumu, bet ko es no tā iegūstu? Sakot, jā, darīsim tā. Es, Grieķija, ko es no tā iegūstu? Es, Portugāle, ko es no tā iegūstu? Es, Beļģija, ko es no tā iegūstu? Es, Vācijas Federatīvā Republika, ko es no tā iegūstu? Bet tas nav īpaši iemīļots Vācijā. Nē, Vācijā vienkārši ienīst. Bet tieši ne Šrēders. Miera līgums, kas pilnībā nāk par labu poļiem, un kad gan tas nāk par labu Ungāriem un, piemēram, Čehiem. Tad sāk atkal parādīties, uzpeldēt vispusē iekšējās nesaskaņas Eiropā, kas vienmēr ir pastāvējušas. No otras puses, es domāju, Putins to labi zina, kad Eiropai nav spēka. Jo tā nav izveidota, lai risinātu šādas lietas, lai tiktu galā ar šāda veida jautājumiem. Mēs skatīsimies uz Ameriku, sakot, ko mums darīt. To mēs viņiem jautāsim. Un tas ir tas līgums, kas karājās mums uz galvas. Runāt ar eiropiešiem. Jo, kad viņi nezinās, ko darīt, viņi zvanīs mums, amerikāņiem, uz Vašingtonu un jautās, ko mums darīt. Mēs viņiem pateiksim, kas jādara, un viņi to izdarīs. Ir arī izvēle, kas ir tikai acu aizmālēšana. Es saku Šrēderis, viņi saka Šrēderis, nemūžam. Tu maksāji līdz vakardienai, bet nē. Atkārtoju, var atnākt arī Kārlis Lielais. Imperators Augusts. Personāži ar zināmu nozīmi. Bonifācijas 8. Tagad nezinu, ir šie personāži. Saules karaus. Lūk, Eiropai tiek deleģēts Saules karaus. Ir arī laba klātbūtne no lielajiem bukoliem, tas arī ir labi. Nav neviena, kas to nereprezentē. Aiz tā nav tādas lietas, ko varētu pārstāvēt tikai viena persona. Tātad, kad mums jārunā par kādu, mēs sūtam savu ministru prezidentu, Makronu, viņš ierodās. Vācijas kanclers runā Vācijas vārdā. Šis ir pļāpāšanas līmenis, šī tā dimensija. Es parādīšu tev mazliet to, ko domā militāra personas. Blogeris, šis ir no Rībara, paldies. Būtībā viņš saka, ka beigās Krievija.
Pat ja Krievijas armija hipotētiski spētu iegūt dažas pozīcijas gar valsts robežu, tas tik un tā neko nemainītu aizmugurējās teritorijās. Šo rakstu beigās viņš saka, tas ir tas, ko Ribars saka, vairs nekādu mehanizēto tanku uzbrukumu. Ukrainas tālas darbības ieročus nevar apturēt, jo Krievijai nav pretgaisa aizsardzības visā teritorijā. Pat ja Krievi karotu vai spētu virzīties uz priekšu, nekas nemainītos. Jo nav tā, ka ja tu pavirzi fronti par 20 km uz priekšu vai atpakaļ, kaut kas mainītos. Tā tas ir. Vēl viens Krievijas propagandists vārdā Mihails Zvinčuks apgalvoja, ka vainot kaimiņus ir ērts attaisnojums Krieviem, taču tas vienkārši nav taisnība. Pēc viņa domām Krieviem ir jāatzīst, ka Ukraina tagad spēj palaist dronus ļoti lielos attālumos. Un tieši šajās dienās tika runāts par to, ka Ukrainas droni ir tikuši manīti pat Urālos. Šis ir video, kur redzams Ukrainas drons 1600 km attālumā. Tas, kas notiek ar amerikāņiem, ar Irānu. Tu vari nākamos 25 gadus sūtīt dronus viens otram, Krievu droni uz Ukrainu un Ukrainu droni uz Krieviju. Tas nav veids, kā to izbēgt, tas nestrādā. Tas ir tikai veids, kā uzturēt spiedienu. Tas gan. Tu nevari domāt, ka kara pavērsiens ir tas, ka Krievi uzsāk raķešu kampaņu un iznīcina šo un to. Un Ukraiņi uzsāk dronu kampaņu un iznīcina rafinēšanas rūpnīcas. Tas nav tas. Tas nav izšķirošais elements kaujā. Un tas joprojām paliek. Izskatās dīvaini. Kājnieki, tad sauszemes daļa. Tomēr nevar pārvietoties dronu dēļ. Tātad šis karš varētu mierīgi turpināties vēl vairākus gadus, katru nedēļu palaižot 20 dronus vienam pret otru. Un tu stāvi tur, tas autobus uz Lvovu un uz Lvovu. Bet tas nemainīsies. Tas liks cilvēkiem dzīvot pastāvīgā nenoteiktībā. Bet tas ir tas, ko viņi nebija paredzējuši. Proti, viņi domāja ienest karu Ukrainā, neciešot neko. No otras puses, tagad, kad fronte ir apstājusies, neviens nevēlas riskēt ar cilvēkiem. Nevienā, ne otrā pusē. Bija neliels un piesardzīgs uzbrukums no vienas un otras puses. Pirms pusotra mēneša viens bija Limanā, otrs Pokrosā, un abi beidzās ļoti slikti. Gan no Ukrainas puses tas bija bataljons Skala, gan no Krievijas puses. Maz ir tādu, kas vēlas riskēt ar savu dzīvību. Un tāpēc mēs paliekam situācijā, kur es sūtu tev virsū dronus. Tu met dronsmen un skatāmies, kuram ir vairāk ko zaudēt. Krievijai, jo viņiem ir mērķi, kas noteikti ir vērtīgāki. Ir daudz izdevīgāk trāpīt naftas pārstrādes rūpnīcai nekā pāri sēkām. Ukrainai arī tāpēc, ka lielākā daļa tāpat nāk no ārzemēm. Un noliktavas, kur tiek ražoti droni, jo tik daudz tās ir mazas decentralizētas, ka beigās tā nav tāda veida industrija, kuru tu vari iznīcināt. Paši Ukraiņi nav spējuši iznīcināt Geran dronu ražošanu. Tie, kas ir atvasināti no šaheta. Kāpēc Krievi ir saražojuši tik daudz? Angāri nav tas, kas aptur jau ražošanu, esmu pamanījis. Bet jau kādu laiku, apmēram 7 līdz 8 mēnešus. Daudz militārie blogeri, bet arī daži itāļu propagandisti ir sākuši teikt. Sākotnējos mērķus mēs nevaram sasniegt. Labākajā gadījumā var paņemt Donbasu, bet, kad Donbass ir paņemts, labi, tas tev ir, un tad? Vai tas nav mērķis? Tas nav tas, uz ko viņš tiecās. Tas nav Putins. Šajā brīdī tas tiešām būtu stratēģisks zaudējums. Ja lietas notiek tā, paņem Donbasu, un mēs ejam kopā ar Eiropas Savienību. Tāds zaudējums, kas būtu salīdzināms ar to, kādu Trumps saņemt, ja šīs sarunas beigtos. Ormus teica pareizi, mēs to paturam sev. Pazdarānus mēs paturam, un mēs paturam arī citu sajutovus. Viņš ir iznīcinājis dažas lietas, bet tas bija patīkami. Tātad, es domāju, ka Putins joprojām uzskata, ka ir iespējams tiekties uz stratēģisko mērķi. Taisnība, tieši to mēs teicām pašā šīs pārraides sākumā, ka tas bija režīms, ja ne draudzīgs, tad vismaz ne naidīgs. Un viņš joprojām tam tic. Tagad šis režīms varētu, ja tas zaudētu šīs Amerikas administrācijas atbalstu, tad runa ir arī par to, ka Putins nav drošs. Vai viņam iespējams ir izdevies pārliecināt Trumpa administrāciju nesniegt atbalstu Ukrainas valdībai? Bet ko tu zini?
Ko? Nākamā administrācija savukārt to redz pilnīgi citādi un atkal sāk sniegt masīvu palīdzību Ukrainai ar pretkrievisku ieviesmu. Trumpa administrācija ir tik ļoti nelīdzsvarota. Ne tikai viņš pats pēc savas dabas ir nelīdzsvarots, bet arī Trumpa administrācijas politiskās kustības ir tādas pašas. Jā, nelīdzsvaroti, kas nedod drošības sajūtu Krieviem. Ka vienošanās, kas paredz, ka Amerikas Savienotās valstis Ukraina vairs tik ļoti neatbalsta, tad tiktu turpināt. Ar nākamo vai nākamajām administrācijām viņi atkal nonāks situācijā ar Ukrainu tādu pašu, kāda tā bija iepriekš. Viņi to vēlās redzēt, viņiem nav garantijas un viņi paļaujās uz vājāko posmu. Varbūt Eiropai nebūs spēka un analīze nav kļūdaina, jo tai nav struktūra, spējas ilgstoši sniegt vienotu atbalstu stingrai konfrontācijai ar Krieviju. Tātad mēs esam teikuši dot 90 miljardus un ieročus tāpat, jo karš vēl turpinās. Taču saskaroties ar miera perspektīvu, es domāju, rastos virkne atšķirību un izņēmumu, kas ievērojami vājinātu nacionālo spēku, Krievijas sarunu pozīcijas. Un es domāju, ka arī uz to viņš paļaujās. Tāpēc parādē viņš saka, kad redz risinājumu tūmā. Viņš to noteikti neredz ar tankiem un arī neredz ar droniem. Viņš to redz tieši šajā jomā. Es redzu, ka viņi vairs nespēja neko izdarīt. Jo, ja Krievu Rubikonu vienībām bija izdevies izdarīt kaut ko jaunu, kas būtībā ir interdikcija, nevis tieši taktiskais atbalsts ar droniem, tad tagad arī Ukraiņi. Tās ir mākslīgā intelekta sistēmas, atpazīst siluetus un darbojās paši par sevi. Tagad viņi sāk rīkoties pa ceļu, kas praktiski iet caur Zaporīžas koridoru un nonāk līdz Hersonai un Krimai. Patstāvīgi. Viņi veic tik daudz interdikcijas. Mēs nerunājam par FPV dronu, kas burtiski dodās traucēt. Šis ir tas ceļš. Tie ir Krievu loģistikas kravas automobīļi, kurus tagad ir pat grūti vairs organizēt. Pat viena no mazākajām darbībām, pat elementāra rīcība kļūst par problēmu, jo tev ir visa. Mēs runājam par 160 km atpakaļ, tas ir tagad droni jau darbojā. Mēs gada laikā esam pārgājuši no droniem, kas darbojās parastajā 20-30 km diapazonā uz 40-60. Kas bija aptuveni tas, kas notika pagājušā gada vidū uz beigām, salīdzinot ar tiem, kas tagad ir ieradušies. Tas ir ārkārtīgi nozīmīgi. Saistiet to, piemēram, ar to, kas notiek Libānā, Izraēlas ziemeļos, ar Hezbollah, kas pārņem dažas lietas diezgan rupji. Mācības, kas gūtas no Ukrainas kara lauka pret izraēliešiem, kuriem ir pārsvars bruņu tehnikā. Tagad sāk parādīties iznīcināto tanku skaits tajā reģionā. Sāk parādīties konkrēti skaiti. Tas ir nozīmīgi. Šis ir ļoti svarīgs aspekts. Tas, ko saka Mirko, ir tas, ka kilometru ir daudz, pieņemsim, 200 kilometri. Tās iekšienē tev nav nekādas brīvības. Mums jādomā, ka ir tikpat daudz, un ne jau abi pretinieki var paplašināt šo jostu, jo viņiem nav vienādu spēju. Šīs lietas ir atklājuši Aleksejs Zirovs un Vladimirs Romanovs, ļoti slavens Krievu militārais blogeris, kuri arī parādīja iznīcināto transporta līdzekļu vrakus. Strateģiskajā artērijā, tajā, kas ved no Rostovas, kā redzams, iet caur Mariupolu un pēc tam praktiski nokāpja līdz pat Krimai, kas atrodas 160-200 km attālumā no frontes. Tā tagad pastāvīgi tiek mēķēta ar amerikāņu droniem, pateicoties Starlink tīklu. Tā būtu šoseja M14, par kuru vēl pirms dažiem mēnešiem tika uzskatīts, ka tā ir droša un atrodas ārpus zonas, kurā viņi darbojas. Abi darbojās tik neticami lielos attālumos. Ko tu vari organizēt, ja tevi trāpa no aizmuguras? Nē, tu vari reaģēt arī pats Ukrainas 160 km radiusā, darot to pašu, viedzot viņiem dzīvot, ņemot vērā, ka Krieviem vēl ir atiešu spēki, kādu Ukraiņiem nav. Tas nozīmē, ka viņi var uzbrukt ar daudz smagākiem ieročiem, kas pārvadā pavisam citu kaujas kravu nekā droni. Es runāju par raķetēm, par iekārtām, kas atrodas daudz dziļāk.
Ukraiņi spēja sasniegt 160 km, jo viņiem ir Starlink, bet krievi to nevar, jo viņiem nav tīkla, kas atbalsta šādus attālumus. Lai to sasniegtu ar droniem, lai sasniegtu šādus attālumus, viņi izmanto skenerus. Es sāku šaut uz stacijām, uz elektrostacijām, uz tiltiem, uz to, kas padara dzīvi visā Ukrainā neiespējamu. Redzi, cik tas ir viegli. Tas ir savstarpēji nodarīts kaitējums bez iespējas sauszemē militāri virzīties uz priekšu tomēr. Tas ir tikai par to, lai viens otram iznīcinātu lietas un padarītu dzīvi grūtāku viens otram. Bet nemainot neko, neatrodot izēju no kara. Nezinu, vai es izsakos saprotam. Tu man padari dzīvi grūtu, man, Krievam, labi. Es cenšos padarīt to grūtu arī tev, cik ilgi varu. Un vēl nedaudz dziļāk, kur tu nevari, jo tu dzīvo Ļvivā un nodara tev kaitējumu. Un kaitējums. Šī savstarpējā kaitēšana no vienas puses uz otru nenoved pie pārmaiņām frontē. Fronte ir situācijas militārais risinājums. To cenšas pateikt arī Putins. Es to esmu pamanījis. Palielinās spēja liekt pretiniekam veikt darbības attālumā, kas padara militārās operācijas arvien sarežģītākas. Nē. Arī vēl bezjēdzīgāks. Jo kā tu to dari? Nē. Mēs izmantojam šos Horneti, kas nesen trāpīja Mariupolē, lai dotu priekšstatu. Viņi sasniedza Mariupoli un trāpīja, protams, pateicoties Starlink. Tāpēc tas ir pilnīgi neaizvietojams elements šai spējai. Es to tiešām ievēroju. Laika gaitā var redzēt šo abu spēju trāpīt, bet īpaši pateicoties Starlink dziļumā. Un tu neredzi nekādu virzību no spējas viedokļa. Šeit čatā ir iebildums. Saka, man kaut kas nav skaidrs. Ukrainas drona rūpnīcas atrodas Vācijā, bet Krievijas rūpnīcas ir viegls mērķis. Paskatieties! Krievi ir pārvietojuši visu rūpniecisko ķēdi aiz Urāliem. Tāpēc viņiem nav problēma pārvietot. Dronu rūpnīcas atrodas Tatarstānā. Tātad tā nav problēma, tās novērojums nekur neved. Ja ir viena lieta, ar ko Krieviem nav problēma, tad tā ir vieta. Turklāt nav taisnība, ka Ukrainas droni tiek ražoti Vācijā. Ļoti maz, kas tiek ražots ārzemēs. Viņi joprojām lielā mērā iepērk no ķīniešiem, pat ja viņiem ir sava iekšējā ražošana. Patiesībā ir arī diezgan daudz svarīgu piegādātāju Latvijā, Igaunijā, Lietuvā. Viņus arī skāra Krievu uzbrukumi, piemēram, ugunsgrēks vai kāds cits incidents pirms pāris gadiem. Lūk, kāda ir būtība. Ukraiņi ir decentralizētāki, viņiem ir daudz piegādātāju, daudz kontaktu, divpusējas attiecības ar dažādām valstīm, pat ja viņi joprojām daudz pērk no ķīniešiem. Kamēr Krievi mēdz centralizēt, taču ļoti lielos attālumos. Tomēr atkārto. Drona izmantošana no abām pusēm nav izšķiroša. Kad saku izšķiroši, tas nenozīmē, ka situācija mainīsies. Nav tā, ka kāds beigās padoties dēļ droniem. Tu saki, pietiek, to ir pa daudz. Tas nav tas pats. Tas nav tā kā teikt, ir pārāk daudz artilērijas. Tā ir kļūda, ko Trumps pašlaik pieļauj. Jums met lietas, kas lido, kas met jums bumbas. Redziet, bombardēšana bija amerikāņu, nevis droni. Jo, ja tev iekšā iekrīt tas, ko drons nevar izdarīt, tad nekas nav mainījies. Jo galu galā artilērijas izmantošana, arī droni tiek uzskatīti par artilēriju, pilda to pašu funkciju, proti uguns atbalstu. Uguns ir manevra atvieglošanas līdzeklis. Ja tu nevari manevrēt, tu izšķērdē munīciju, tu tikai nodari postījumus. Bet tu nevari radīt apstākļus, lai varētu, tas ir tas, kas ļauj mainīt spēku samēru un padarīt vienu vai abas puses par uzvarētām, par sakautām. Šaut vienam uz otru pāri, tas pat nav karš, tas ir šaut vienam uz otru pāri upei. Vēsturē jau ir bijis, ka tas nestrādā. Pirmais pasaules karš beidzās tieši tāpat ar armijām, kas savstarpēji iznīcina vienu otru līdz līdzsvaru punktam. Un tad ir sakāve un uzvara. Tas nenotiek uz frontes līnijas, bet gan iekšējā frontē. Ekonomikā, karavīru nodrošinājumā frontē, cilvēku izdzīvošanas apstākļos, kuri paši nebija frontē. Paskatieties, kā tas darbojas. Ja jūs gaidat lielu uzvaru Pirmajā pasaules karā, tādas ir. Vācu vienības tiek informētas, ka karš ir beidzies.
Viņiem frontē tiek paziņots, ka 11. novembrī 2011 karš ir beidzies. Labi, tad ejam mājās. Ejam uz... Ir arī grūtības, kāds saka, bet ja viņi uzbruks to rūpnīcām. Ņemiet vērā, ka lielākajai daļai Ukrainas vienību ir sava dronu montētāju komanda, inženieri un tā tālāk, kas gan veic vienību pieprasītās izmaiņas uz vietas, gan burtiski ražo dronus šai vienībai. Mēs runājam bataljonu līmenī, dažreiz pat mazākos līmeņos, arī rotas līmenī. Tas ir tavi 2-3 cilvēki, kas tu darbojas ar savilcējiem. Kāpēc? Jo gandrīz lēlmes. Gan piegādes līmenī, gan drona veida ziņā. Tā ir arī ļoti sadrumstalota ražošana, maz viendabīga. Protams, runājot par ukraiņiem, kamēr Krievi cenšas visu homogenizēt un ražot rūpnīcās un tā. Tāpēc ir arī grūti tiem trāpīt, jo dažreiz droni tiek burtiski salikti pa detaļām, no servo piedziņām līdz baterijām un visam pārējiem. Mazā mājā, 30 km aiz frontes līnijas. Jo šī vienība tos vēlas izmantot kā ieročus, uzmontējot virsū, piemēram, antenas un citas šādas lietas. Tāpēc tas gandrīz ir kļuvis par īpašu loģistikas darbu. Vienība pēc vienības. Nav nekā standartizēta. Skatieties, tie ir jautājumi tiem, kas pēta šīs parādības. To daram es un Mirko nākamajam izdevumam, kas drīz iznāks. Vēlāk par to runās Mirko. Viņš pastāstīs. Skatieties, ka tie ir... Mēs rakstam grāmatu kopā ar Parabellum. Un, protams, piedalās arī Kapitīni, Mija, Polikieni, Barzagli, prezidents Madalūns un tā tālāk. Sadalīts pa nodaļām, pa jomām, arī globālām. Tātad ir arī Zara. Skatieties, un tad tas pārvērtās par paradigmu, kas būs derīgi nākamos 20 gadus, tas ir cits stāsts. Bet tas, ko mēs redzam tagad, ko mēs redzējām pirmkārt šī kara sākumā, profesionālās armijas vairs nedarbojas. Tās ir pārāk mazskaitlīgas. Saskaroties ar laiku, kad karš vēl varēja nedaudz manevrēt, neliela profesionāla armija tiek aprīta dzīve. Tad vispirms ir jāizveido profesionālas armijas ar labu pārvaldību. Bruņu tehnikas vienību krīze. Viņš saka, mums ir bruņu tehnikas vienības abām pusēm tie bija, proporcionāli abām pusēm tie bija. Nē. Proporcionāli Ukrainai bija vairāk bruņu tehnikas vienību nekā jebkurai citai Eiropas valstī. Kas viņus apturēja? Droni. Tagad droni spēj kontrolēt tik plašu kaujas lauka zonu, ka tas to praktiski vairs nepadara par kaujas lauku. Ja šodien būtu jāorganizē armija, mans instruments būtu veidots šādi. Ir jāsāk ņemt vērā ļoti daudzus faktorus. Piemēram, Starlink. Starlink ir privātpersona, privāts uzņēmums. Un tā ir pirmā reize, kad privāts uzņēmums nodrošina valstī, kas atrodas karā, instrumentus, lai cīnītos šajā karā. Un tā kā tas ir privāts uzņēmums, tas varētu arī izlemt, pateikt, bet zini ko? Es varu to pašu pārdot arī otram, kurš man piedāvā vairāk, piemēram. Tas nav izslēgts. Tā varētu arī būt. Tā ir pirmā reize. Privātā sektora iesaistīšanās šādā līmenī karā. Redzat, cik daudz jaunu elementu ir šajā procesā. Un jautājums visiem ir, vai šī lieta attiecās tikai uz krieviem un ukraiņiem, vai arī tā būs spēkā visos nākamajos konfliktos tuvāko 20-30 gadu laikā. Jo atkarībā no tā, kādu atbildi tu sniedz, tu sāc domāt, zini, kā ir. Es iegādātos nedaudz mazāk F-35, tā vietā ieguldīšu ekvivalentu miljonos dolāru dronos, iespējams daudz sarežģītākos nekā tie, kas šobrīd ir. Es nebūvēju lidmašīnu bāzes kuģus, es būvēju drona bāzes kuģus, tā teikt. Vai es neieviešu obligāto dienestu? Uz cik mēnešiem? Kas smotiet? Redzat, cik daudz lietu iznāk no šīm sarunām, kuras mēs cenšamies veidot. Un es jūs aicinu tās veidot, jo, manuprāt, tas ir arī kultūras progress. Apspriest šos jautājumus savā starpā. Atbildi šeit? Atbildiet uz kādu jautājumu. Arī no Polijas? Jā, pilnīgi noteikti. Apskatiet, balvas 2022 militāros spēkus Ukrainai bija aptuveni 1000 tanku, no kuriem 5 darbojās, bet dokos bija vēl diezgan daudz. Aleks Darki jautā mums, iespējams tas ir muļķīgs jautājums, bet es to tomēr uzdošu. Kas traucē Krieviem veikt masīvu un nepārtrauktu gaisa kampaņu pret visām Ukrainas pilsētu infrastruktūrām ar bombardēšanu? Atgūties no visām neveiksmēm, ko esam piedzīvojuši Lanzarā. Paskaties, cik lielus zaudējumus Krievi ir cietuši. Un tie, kas ir devušies ārpus savu pretgaisa aizsardzības līdzekļu aizsardzības zonas, jo Krievi vienmēr sadarbojas.
Gaisa spēki darbojas kopā ar savu pretgaisa aizsardzības burbuli. Un tas nestrādā. Helikopteri, lai sniegtu piemēru, gandrīz vairs netiek izmantoti, jo helikopteri ir ārkārtīgi ievainojami. Vietnamās karš bija helikopteru karš, kad tika atklāts, ka ir transporta līdzeklis, kas tevi nogādā pašā nekurienē un atstāja tur ievērojumu skaitu cilvēku. Aprīkot cilvēku, tas ir helikopteru karš. Šis ir periods, kad tev šķiet, ka helikopters ir dārgs transporta līdzeklis. To ir grūti ražot, ir grūti apmācīt cilvēkus. Tas ir ļoti trausls, tam nepieciešama liela apkope. Tā ir ļoti sarežģīta lieta. Un helikoptera pazušana ir dzirdama. Pēdējais skaitlis bija starp 330 un 350 helikopteriem. Cik helikopteru Itālijai ir aprīkojumā gadā? Ieskaitot glābšanas dienas helikopterus, bija pirmie 300. Pat ja pieskaita ugunsdzēsēju helikopterus, lai dotu priekšstatu. Un tie visi bija noteikta līmeņa helikopteri. Daudzi tika pamatoti uzdots jautājums, ko viņi gaida, lai izmantotu bumbvedējus, kāpēc viņi neveic bombardēšanu. Viņi veic bombardēšanu, viņi to dara kā vien var. Bumbvedēji noteikti augstumā met nevis brīvi krītošās bumbas, gan badāmās bumbas vai bumbas. Hanojas tipa bombardēšana ar B-52 virs Hanojas, kad atver bumbu telpu un bumbas krīt lejā, vairs nevar izdarīt. Tad vai joprojām ir vērts paturēt B-52? Bez tam, ka viņiem nav pietiekami daudz strateģisko bumbvedēju, bet tad ir vēl viens jautājums. Parasti strateģiskās un raķešu kampaņas veids kara sākumā, lai izsistu pretinieku no ierindas. Krievijas puse nekad nav iegūsi tādas spējas kā amerikāņi, lai izsistu pretinieku tikai ar raķešu palīdzību. Viņi to saprata. Gan satelītu pārklājuma trūkuma dēļ. Ir dažādi ziņojumi par kara sākumu, par to, cik daudz ukrāņi bija maskējuši un pārvietojuši. Tāpēc Krieviem neizdevās neiznīcināt visus Ukrainas pretgaisa aizsardzības līdzekļus, ne arī tos atrast. Ir arī dramatiski video ieraksti. Un ukrāņu pilots kāpj savā MiG-29 2 minūtes pirms raķešu ierašanās, lai dotu priekšstatu. Tātad viņiem tomēr izdevās izglābt savu. Krieviem vairs nekad nav izdevies to pārvaldīt, bet viņiem tas arī nekad nav bijis vēsturiski. Viņiem nav degvielas uzpildes lidmašīnu flotes, lai veiktu strateģiskas kampaņas. Lai uzpildītu degvielu gaisā, viņiem ir ļoti maz, pat ja attālums nav liels. Viņiem nav daudz lidmašīnu, kas spēj palaist raķetes. Tu vari izmantot MiG-31, var izmantot Tupolev, bet mēs neesam tādā līmenī kā amerikāņi, kuri Persijas līča karā vienā dienā izšāva 800 raķetes. Taču lidmašīnām ir vajadzīga infrastruktūra. Tām ir vajadzīgs lidostas, tām ir vajadzīgs skrejceļi, tām ir vajadzīgi radari, tām ir vajadzīgi lidojuma vadības dienesti, tām ir vajadzīgas daudzas lietas, kas atrodas uz zemes un ir stacionāras. Proti, salīdzinājumā ar dronu, kuram pietiek ar 100 metriem ceļa pie tabakas veikala. Aviācijai ir vajadzīgi skrejceļi, un arī tie ir jāizveido noteiktā veidā, jo, lai lidotu, nepietiek tikai ar pļavu, tā teiksim. Ir lidmašīnas, kurām ir nepieciešami īpaši mūsu, kas ir ļoti jutīgas lidmašīnas, skrejceļi, un noteikts veids tie ir izveidoti, jo arī tiem jābūt izveidotiem noteiktā veidā. Tāds ir joblieta mācība. Amerikāņi, kuri joprojām lielu uzsvaru un pamatoti liek uz konvencionālo aviāciju kā uzbrukuma ieroci, šodien redz Irānā, ka viņi nespēja sasniegt savus mērķus, jo Irāna vienkārši ir nolēmusi nepieņemt to kara veidu, ko viņai piedāvāja amerikāņi, bet cīnīties citādi, ar droniem un raķetēm. Ja tu gribi iznīcināt manas revolucionārās gvardes kazarmas, dari to. Ja gribi to iznīcināt, dari to. Es zinu, ka tajā brīdī, kad tu bombardēsi to vietu, es tur vairs nebūšu. Es jau būšu prom. Te jau lidmašīna. Sasodīts, tur bija tā lidmašīna 82. gada. Teiksim tā, Irākai un Kenijai bija daudz statiskāka armija. Arī viņu cīņas veids bija patiešām arhaisks. Viņi joprojām apraka tankus. Šodien arī Irāna, kas tomēr ir piedzīvojuši ļoti smagu bombardēšanu, 100 Tomahawk raķešu, lai dotu priekšstatu. Papildus visam, kas tika nomests, vadīts un tā tālāk, beigās viņi tomēr palika operatīvi. Un tas nemaz nav pats modernākais armijas spēks pasaulē. Tiek nedaudz zaudētas strateģiskās bombardēšanas kampaņas. Nu, labi. Nē, un tu zaudēsi, jo tagad, kad tev saka, kad ir atrasti 2025. gada paliekas sērijas numuri un tā tālāk,
Tas nozīmē, ka tu izmanto to, kas tika saražots vakar no rīta. Tagad otrs aspekts ir tas, vai es spēju tikt līdzi šādu veidu patēriņiem, ņemot vērā šādus rezultātus. Un tas attiecās arī uz Krieviju. Che produco missili. Ma che Tas ir kādi raķetes, pareizi. Tas ir tas pats. Viņš teica, man izdevās neutralizēt. Un tas ir būtisks jautājums par kara veidu, vai karš tiek uzskatīts par instrumentu, lai ātri mainītu situāciju. Atkārtoju, karš nav domāts, lai iznīcinātu lietas un nogalinātu cilvēkus. Tā nav radīta tam. Tā ir domāta, lai noteiktu apstākļus, lai īsā laikā būtiski mainītu apstākļus. Tad tā tiek izmantota šādi. Ja tu netiec galā ar to instrumentu, ko mēs tagad iedomājāmies, mums ir Irānas piemērs, mums ir Ukrainas piemērs. Jautājums ir, kāds spēka veids kļūs efektīvs, lai sasniegtu kara mērķus, proti mainītu situāciju. Ja man jāatstāja lidmašīna bāzes kuģis 800 km attālumā no Irānas krastiem, jo Irāna to varētu sabojāt, tas ir viņi to varētu sabojāt. Man nav tādas brīvības, kādas vēlējos. Tas ir lidmašīna bāzes kuģa vērtība, ka es varu lidmašīnām nokļūt tur, kur vēlos. Sāksim, eziet, ir daudz lietu, ko viņi dara. Un es vēl neesmu runājis par Palantir. Mākslīgā intelekta, kas kalpo mērķu atlasēji, kas ir pavisam cita pasaule. Un tas, jebkurā gadījumā, ir ļoti svarīga daļa no tā, ko mēs šobrīd piedzīvojam. Tas ir pārejas brīdis. Varbūt es pārspīlēju, hiperbolizēju, bet tas ir kā šaujampulveru parādīšanās 16. gadsimta kaujas laukos, kā arkebūzu šķēpa vietā. Dažas ieroču sistēmas sāk kļūt novecojušas, un dažas formācijas, daži kaujas veidi vairs nav aktuāli. Neatkarīgi no tā, cik tas maksā. Celt pilis vairs nav nozīmes. Neatkarīgi no izmaksām. Tāpēc būtu pienācis laiks sākt domāt, kādai jābūt šai armijai un šiem bruņotajiem spēkiem, lai būtu cerība karot efektīvi. adeguato. Mūsdienu kaujas laukā. Tā ir interesanta daļa. Pirms pārējām pie otrās daļas, īsts pārskats par to, kas notiek no kaujas lauka skatpunkta. Lai skatītos amerikāņu pirmizrādi, es praktiski pieslēdzos ar VPN. Un tādējādi varēju skatīties pirmizrādi, neuzrādoties kā itālis. Tur tā iznāca ap 2 naktī pēc mūsu laika, kamēr pie mums tā nonāca tikai pēc 3 dienām, nedēļas vai tam līdzīgi. Kā redzat, tam ir daudz pielietojumu. Turpini ar galveno. Un jūs atbalstāt to, ko mēs darām šajā kanālā. Kodu atradīsiet čatā, aprakstā un komentārā. Ātri pārskats par to, kas notiek, jo patiesībā jau daudz kas nenotiek, kā jau teicām, viss ir diezgan iestrēdzis, un tas ir diezgan satraucoši. Laiku pa laikam var izlasīt kaut ko tādu kā 20,000 Krievu nākamajai ofensīvai. 20,000. 20,000 ir joks, ar to neko neizdarīsi. Nav lielu kustību. Sumi apgabalā cīņas turpinās. Pierobežas zonā Krievi visticamāk cenšas padarīt Sumi par frontes pilsētu, lai radītu stresu. Bet es šaubos, ka viņi gribētu mesties lielas pilsētas, piemēram, Sumi vai Harkivas ieņemšanā, ņemot vērā to, kas notiek ar Kostjantīņivku. Jau 2,5 gadus es dzirdu cilvēkus sakām, ka viņi ir lasījuši čatā, ka Kostjantīņivka tiek ielenkta ar 20 metriem dienā. Kas tad ir tie 20 metri dienā? Jā, nākamajā dienā tos atkal zaudē. Ko tu gribi ielenkt? Šajā karā nekad nav redzēti ielenkumi. Ne no vienas, ne no otras puses. Vienkārši tāpēc, ka kustības ātrums ir tik zems, ka ja vien tu neesi komā, ir grūti, ka tevi ielenc. Tad viss notiek sistemātiski, lēni, ļoti paredzami un tāpēc neizbēgami ļoti dārgi, bez pārsteigumiem nevienam. Tas ir, tagad izveidojās izvirzījumi un tā tālāk vienkārši bērzes dēļ. Arī Harkivas apgabalā, kā redzat, Vovčanska, Kupjanska, izmaiņas vienmēr ir vairāk vai mazāk, nav tiek zaudēts. Ja manevrs šajā karā jau gandrīz bija pazudis, tad tas, kas tika veikts ar milzīgām cilvēku un tehnikas izmaksām. Tagad pat, kā mēs teicām tiešraides sākumā, tiek veikts interdikcijas operācijas līdz pat 160 km aiz frontes.
Bet ko jūs vispār varat organizēt uzbrukumu līmenī? Izmaiņas pie Limans ir praktiski nekādas. Es nekad neesmu redzējis karu Ukrainā tik sastingtu, kā tas ir bijis šajā gadā. Šī ir animētā karte ar izmaiņām ap Limanu pēdējo 5 mēnešu laikā. È impercettibile. 5 mēneši. Datumu jūs redzat augšā pa kreisi. 5 mēneši tas nav viedoklis. Nekad neesmu redzējis tik iestrēgušu fronti kā šajā gadā. Tas, vai jums būtu priekšstats. Pāriesim pie Siverskas zonas, vienīgās zonas, kas kustās. Un pat Krievi, es jums ieliku saites, saka, labākajā gadījumā mēs būsim kājnieku šāvienu attālumā no Slovjanskas šī gada vēlā rudenī. Lai veicās cīnīties ziemā, ja atkal būs tāda ziema kā pagājušajā gadā. Lai ieņemtu Slovjansku un Siversku, bet tās ir pilsētas, kas ir 4 vai 5 reizes lielākas. Man tas neliekas pārāk pārsteidzoši. Tiek runāts par gadiem. Kostjantīņivka aplenkta. Nē. Lai būtu skaidrs, Paulo, iesaisties tu, kāds ir termins pilsētai, kas gandrīz aplenkta? Tev vismaz vajadzētu būt nogriezušam lielāko daļu loģistikas ceļu, vismaz no 3 pusēm. Patiesībā Krievi nekontrolē apgādes ceļu aizmugurē, nedz arī sānos. Es varu atsaukties uz teoriju, kas mums ir. Ir rakstīts, ka cīņa apdzīvotās vietās jāizvairās kā no mēra. Lūk. Jo tā nav gluži tā terminoloģija, bet apdzīvotās vietas ir jāapiet un ienaidnieks jāmeklē nevis tur iekšā. Jo kauja apdzīvotās vietās, kā viņš saka, sadrumstalo vienības, apgrūtina koordināciju un ir ārkārtīgi smaga no loģistikas viedokļa. Ir milzīgs munīcijas patēriņš, ir liels degvielas patēriņš. Tā ir lieta, kurā nevajadzētu iesaistīties. Gandrīz ielenkts, vai arī, ja neesi ielenkts. Neliels piemērs. Staļingrada. Staļingrada bija ļoti ielenkta, izņemot pusi, kas atradās pie upes. Viņiem tas bija, kamēr upe bija šķidra laiva. Kad upe sasalusi, tad kamanas. Un tas ļauj pilsētē saņemt maz, bet tomēr kaut ko saņemt. Kā Enigrado. Enigrado bija ielenkta. Agri spēja pārvietoties pa agri. Staļins Stalingradā piedzīvoja to pašu. Un kad pilsēta ir ielenkta, tas nav nekas, jo tajā gandrīz vienmēr kaut kas tomēr tiek cauri. Bet ir jāņem vērā droni. Ar dronu bloķēšanu un tikai vienu loģistikas ceļu, tagad viņi būtībā tur vienkārši riņķo. Arī tāpēc, ka šeit redz ir visa dīķu sistēma un tā tālāk. Galu galā šī antinomija ir diezgan šaura, ja paskatās arī uz upi, kas to sadala uz pusēm. Runājot par Staļingradu, vai ne, ir 2 puses, pat ja šī upe ir tikai dažus metrus plata, tas jau nav nepārvarams šķērslis, vai ne? Tā nav Volga, lai dotu priekšstatu. Taču tagad, ņemot vērā drona elementu, tas arī jāņem vērā, jo drona elements ir gandrīz kā izpuķliecēji. Ir elements, kas pēkšņi parādās, vai ne? Aiz muguras, un tas var radīt tev problēmas. Proti, jau 2 gadus viņi ir Kostjantīņivkas priekšā. Proti, šeit ik pa laikam ir ģeolokācijas puiši, kāds kājnieks, kas ir mazliet dziļāk, mazliet vairāk. Bet viņiem visa gada laikā ies tikpat lēni, ja turpinās šādi. Tāpēc es nedomāju, ka notiek kādas lielas manevras vai lielas pārmaiņas. Šīs ir tās manevras, ko viņi mēģina veikt, kas tomēr pilnībā nenogriež pilsētu. Tās ir vairāk domātas, lai mēģinātu apiet no sāniem. Starp citu, pievērsiet uzmanību arī tam, kāds ir reljefs. Nav viegli uzbrukt Kostjantīņivkai no šī sāna, jo tu praktiski ieej ielējā, kamēr Kostjantīņivka atrodas augstāk. Paldies! Tātad šeit ir arī šie elementi. Tomēr jau diezgan ilgu laiku notiek cīņas par Kostjantīņivku. Kostjantīņivka. Tā ir būtiska, lai ieņemtu, lai pietuvotos Kramatorskajam Slovjanskai. Bet tā nav tā izšķirošā kauja. Un, godīgi sakot, es redzu, ka jo vairāk laika paiet, jo vairāk viss palēninās. Atcerāties Pokrovsku, vai ne? Cik ilgi viņiem vajadzēja, lai ieņemtu Pokrovsku? Tam vajadzēja notikt jebkurā dienā. Proti teica, ir ieņemta, nav ieņemta 90%, 80%.
Patiesībā es domāju, ka vairāk nevis no militārā viedokļa, jo veids, kādā tiek veiktas darbības, pēdējos 2 gados ir bijis identisks. Jāskatās vairāk uz to pusi, ka neviens no abiem vairs patiesībā nevēlas riskēt ar cilvēku dzīvībām. Tātad tiek mēģināts, un šeit Ukraiņiem ir priekšrocība, Ukraiņiem ir jānotur fronte. Savukārt Krieviem ir mērķi, kas viņiem jāsasniedz, ja viņi vēlās to pabeigt. Vismaz Kramatorska un Slavjanska, vismaz iekšējai naratīvai. Bet neviens patiesībā nevēlas atkārtot tos izdevumus, kas tika veikti 2024, 2025 gadā, lai sasniegtu noteiktus minimālos rezultātus. Tāpēc es domāju, ka jo vairāk tiek deleģēts droniem, jo mazāk būs spēja iegūt un noturēt pozīcijas. Un tas ir paradoks. Palielinās spēja traucēt pretinieku, bet zūd spēja pārgrupēties, pārsteigt un noturēt pozīcijas. Tas, ko dara mūsdienīga armija. Kas ir priekšnoteikums? Pārsteigums, masa, spēka ekonomija ir kara mākslas principi, kurus agrāk apkarēja ar izlūkošanu, novērošanu, ar gaisa fotogrāfijām. Bet, kad tev ir reāla laika redzējums, pat par karavīru, kurš iet uz tualeti, tu nevari domāt, ka vienīgā izvēle, ko tu vari izdarīt, ir radīt tādu spēku, ka vienalga, ja mani redz, runāsim pārspīlēti. Ja Krieviem būtu tāda iespēja, mums ir 35,000 tanku, vai tu tos esi redzējis? Jā, un es esmu apmierināts. Gatavs, aiziet, starts. Bet nevienam nav šādas spējas, šāda spēka. Vismaz šāda veida konfliktā. Šī lieta joprojām ir spēkā, ka tu izvēlies sev ienaidnieku, kuram nav aiz muguras kādas lielvalsts atbalsta. Tātad nav satelītu tīkla, nav šo spēju, tad tu joprojām vari vēl joprojām karot pa vecam. Tad varam teikt, ka kari, kā mēs tos esam iedomājušies, proti ar manevriem, pārsteigumu, zibens operācijām, joprojām ir aktuāli. Ja tu sastopies ar kādu, kurš ir pilnīgi viens pats, ja atkārtoju, atgriežamies pie irāņiem, ja jau ir krievi un ķīnieši, kas nosūta 4 fotogrāfijas un saka, skaties, es tev parādīšu, ko dara amerikāņi, tāpat vien, tad jau tas viss sāk kļūt daudz grūtāk. Izraēlai izdodās tagad ar Libānu, kur nav neviena, kas viņiem kaut ko piegādā, nav pat armijas, kas viņus kaut cik aizsargāt. Bet kas notiek, kad tavs ienaidnieks kopumā ir vājāks, bet tomēr ļoti spēcīgs? Un galvenais, viņš nav viens. Kādu karu tu vedi? Tu vari dabūt 2 pret 1 pret vāju pretinieku un 1 pret veselu armiju. Un 1 pret ļoti smagu karu. Vai tu to vari atļauties? Tie visi ir jautājumi, kurus es tev uzdodu ļoti vienkāršā veidā, bet tie ir jautājumi, kas jāuzdod, kad jāpieņem lēmums. Rūpniecības politika aizsardzībai, aizsardzības modelis, vervēšanas veids, visas šīs lietas ir diskusiju temati, kas šobrīd ir visā Eiropā. Ko mums darīt? Pret ko mums jāvēršas? Galu galā Ukraiņiem šis konflikts ir pieņemams pat tikai noturēties. Skaties, Mauro Mortētā, vai ne? Mauro 3336 saka. Tad nākamais karš sāksies ar uzbrukumu satelītiem? Ja tev ir šādas spējas, kāpēc gan ne? Tas varētu būt pareizais sākums, apžilbināšana, tu atgūtu pārsteigumu efektu. Bet jautājums ir, kam ir spēja trāpīt satelītā? Tā teikt, visi lūk tā teikt. Bet jautājums ir gudrs, tas ir pareizi. Pareizi. Ja es gribu atgūt zināmu rīcības brīvību, man ir jāatbrīvojās no tā, ka pat ja eju urinēt zem koka, tas mani redz. Tas ir tas pats jautājums, par kuru es vienmēr esmu runājis. Ir jauki, ka ir doktrīna, piemēram, vairāku domēnu kara darbība, kas pilnībā balstās uz spēju nodot informāciju starp dažādām ieroču sistēmām. Problēma ir tāda, ja tas viss darbojas kā piramīda, viss iet caur satelītu. Un ja viņi iznīcina satelītu, tu vairs neko nevar izdarīt. Tu vairs nekoordinē tanku ar dronu, ar HIMARS un tā tālāk. Esi uzmanīgs, kad visu centralizē, jo tad tas centrālais komunikācijas punkts, visu savienojumu mazākais kopsaucējs, rada milzīgu jucekli. Tikmēr šis ir Kostiantīņivkas video. Šie ir 2026 no Kostiantīņivkas. Jūs paši varat redzēt, ka tur nekas īpaši nenotiek. Viss notiek ļoti lēni.
Es domāju, ka viņi turpinās tieši tāpat kā tagad, mēģinot sasniegt Slovjansku un Kramatorsku. Un tur arī apstāsies, pat ja tas būs uz kaut kā rēķina, nemobilizējot vēl vairāk cilvēku milzīgās masās. Varbūt vienkārši atsakoties no aktivitātēm vai samazinot aktivitāti citos frontos. Ne vairāk, ne mazāk, lai pabeigtu vismaz ar tiem mērķiem, ko viņi bija sev izvirzījuši. Jo es tomēr uzskatu, ka no iekšējā viedokļa būtu svarīgi varēt pateikt, ka ir ieņemts viss Donbass, tātad visa Luhanska, visa Doņetskas apgabals. Tas ir vismaz minimālais arguments, lai iekšēji būtu kaut kas, ko varētu pasniegt kā sasniegumu, vai ne? Jo agrāk tā bija šī stāsta par filorusiešu, krievalodīgo, krievu atbalstītāju atbrīvošanu, sauciet kā vēlaties. Un tas tur pietrūkst. Viņiem pietrūkst tikai šī lieta būtībā, lai būtu ko. Atvainojums, lai aizietu vai jums dotu. Bet tas nav Trumps, kurš paziņo par uzvaru un aiziet. Viņš paziņo par 27 uzvarām un aiziet. Putins nav tāds. Šajā ziņā jāatzīst, ka viņš ir citas paaudzes cilvēks, jo es saku, ka piekrītu izvēlei izvirzīt sev strateģiskus mērķus, bet viņam tie ir. Un viņš atkārtoja, es visu šo jēzgu sacēlu, lai sasniegtu tos strateģiskos mērķus, kurus biju sev izvirzījis. Un kamēr tie nav sasniegti, es nepasludinu uzvaru. Viņš labi zina, ka pasludināt uzvaru kā Trumps, tas ir uzvaru, kas patiesībā nav uzvara. Viņš nevar atļauties. Jo ja ir kas patiešām nāvējoši Krievijas līderim, tad tā ir kara zaudēšana. Pievērsiet uzmanību. Tas, kurš Krievijā zaudē karu, piedzīvo briesmīgu galu, neatkarīgi no tā, kas tas ir. Pat padomju laikos. Ja būtu revolūcija vai iebrukums Afganistānā. Ja viņi būtu uzvarējuši Afganistānā, esi drošs, ka viss būtu bijis mierīgāks un varbūt viss būtu ilgi pastāvējis. Varbūt, bet ja tu zaudē, tev to nepiedod. Tā ir Krievu sistēma, tas ir jāsaprot. Cik vien vēlies, bet vismaz uzvaram. Jo, ja mēs tik daudz upurējamies un vēl arī zaudējam. Tu pieminēji karu Afganistānā, tas ir interesanti, jo, ja mēs pieņemam tie skaitļi, kas tiek minēti par Krievijas zaudējumiem, pat ja mēs ņemam tikai 300 000, tātad mēs esam krietni zem tā, kas tiek apgalvots apkārt. Tas joprojām būtu apmēram 20 reizes vairāk nekā Afganistānā. Ja nekļūdos, tas bija 15 līdz 19 000, kaut kas tāds. Lai dotu priekšstatu. Afganistāna. Tas arī ilga. Tas ilgi, un mums bija partizānu spēks. Kopumā ņemot, tā nebija organizēta militārā spēka kā Ukrainas armija, kas tomēr ir armija, kaut arī neliela. Ka tā būtu tikai kaut kāda amatieru armija, tā nav. Viņiem ir visas armijas funkcijas. Vairāk vai mazāk. Tur, kā jūs redzējāt, pievienosim arī Afganistānu ar Padomju Savienību. Heids mūsdienu karā ieroču demokratizācija. Tas ir iespēja iegūt svarīgus un izšķirošus ieročus pat ļoti zemā līmenī, to būtiski maina. Izgatavot dronu var arī Afgānis, to var izdarīt arī Hezbollah. Tātad šīs izšķirošās ieroču priekšrocības, kas agrāk bija tikai to rokās, kuriem tās piederēja. Vēsturē par Kārtas bija. Kara vēsturē, jā, Angļi bija Āfrikas vidū un viņiem bija ložmetēji, viņiem bija arī zuli ar šķēpiem. Un tas arī bija. Tagad kāds jautā, bet kāpēc viņi nesaprot, ka šo karu nevar iegūt to, ko vēlējās? Bet tas ir tas pats iemesls, kāpēc Vācija 1917, 1918 gadā ļoti labi zināja, ka nevar uzvarēt. Taču viņi mānījās, domājot, ka varēs radīt izrāvienu, radikālas pārmaiņas. Bet 1918. gadā bija diezgan acīm redzami, ka nekur netiksi. Ekonomiskā līmenī Vācijā jau bija problēmas ar pārtiku Pirmajā pasaules karā. Lai dotu piemēru, un tomēr viņi turpina, jo neizbēgami, ja tu nesasniedz minimālo mērķi, tu vienkārši nezini, kā izkļūt no situācijas. Iekšzemē, valstī, kā tu attaisno upurus, nāves, trūkumus, izmaksu pieaugumu. Migla, nevis es Migla, kas vada Krievijas Federālo banku, teica. Mums ir darba spēka trūkums pēc tam, kad tika sasniegts maksimālais nodarbinātības līmenis.
lai nodrošinātu kara vajadzības. Un tā kā viņi vervēja arī no rūpnīcām, viņi centās vervēt arī rūpnīcās. Konflikti. Tagad tas ir sasniedzis ražošanas šauro vietu. Neizbēgami tad sāk samazināties cilvēku pieejamība. Arī tāpēc, ka 2023. gadā Ukrainas ofensīvas neveiksme lika daudziem krieviem pieņemt komerciālo piedāvājumu, jo viņi domāja, tagad viss atrisināsies. Paiet 2024, gads paiet 2025, gads mēs esam 2026. gadā. Teiksim tā, ka komerciālais piedāvājums, lai gan to turpina palielināt, nemaz nav tik vilinošs. Ņemot vērā, ka var gadīties, ka tu nokļūsti 2 gadu karā, un tavas izdzīvošanas iespējas kļūst ļoti, ļoti zemas. Lai dotu priekšstatu, apmēram 60% no tiem, kas noslēdz līgumu, neizdzīvo pat 6 mēnešus. 6 mēneši līdz gads ir vidējais dzīves ilgums, lai saprastu situāciju. Šīs ir aizsardzības līnijas. Tā kā karš ir palēninājies, īpaši šajā gadā, Ukraiņi ir izmantojuši iespēju izveidot papildus aizsardzības līnijas. Lai jums būtu priekšstats, mēs atrodamies Kostjantīņivkas apkaimē, lai jūs saprastu situāciju. Krievu spēki bija veikuši slaveno 20 km izrāvienu, kam vajadzēja pārvarēt Ukrainas aizsardzības līniju. Pēdējā kustības šķietamība, kas bija redzama. Ukraiņi turpināja izveidot papildu aizsardzības līnijas arī aiz Kramatorskas un Slavjanskas. Jo vairāk temps palēninās, jo vairāk tiek izveidotas Ukrainas aizsardzības līnijas. Tātad Krievi bija nonākuši ļoti tuvu Ukrainas aizsardzības līnijām, kamēr tās vēl nebija pilnībā pabeigtas. Šodien viņi ir izveidojuši daudzas citas. Kā redzat, šīs iepriekš neeksistēja. Lai dotu priekšstatu, šeit mēs atrodamies virs Pokrovskas. Viņi patiešām veido ļoti daudz kuļai. Pēdējās 2 zonas kuļai pole, kas ir viena no tām teritorijām, kuras tika pakļautas Ukrainas pretuzbrukumiem, kas ir mainījuši situāciju. Tātad visa šī teritorija šeit, ko ieņēma Ukraiņi, pēc tam atguva Krievi, strīdīga zona un tā tālāk. Tas viss notika pēdējo 4 līdz 5 mēnešu laikā, un tas ir mainījis lielu daļu no Krievu ieguvumiem, kuri pēdējo reizi bija tikuši līdz Ternuvate, lai sniegtu priekšstatu. Jūs redzējāt, cik ātri viņi virzījās uz priekšu, ātri priekš šī kara. Un tā teikt, tas nav Guderians ar 7. divīziju, tas ir Guderians Romērs ar 7. divīziju. Viņi bija gandrīz apgājuši Ukrainas aizsardzības līnijas Zaporīžas apgabalā, tās praktiski jau grasījās apiet. Un tad pēkšņi turklāt uznāca šī nežēlīgā ziema, viņi iestrēga. Un tajā laikā, ja atceraties, pirms 2 vai 3 mēnešiem, pirms mēneša, visi kartēja teritoriju, kas nebija nostiprināta un uzskatīja to par garantētu no vienas puses, kas pat šodien vēl nav tā. Krievijas spēki vēl nav pilnībā atguvuši visu teritoriju, ko šajos mēnešos bija zaudējuši uzbrukuma rezultātā. Tagad šajās dienās viņi atkal ir sākuši veikt uzbrukumus Ternuvate apkaimē, kas atrodas nedaudz uz ziemeļiem no Kuļija un Pola. Lai jums būtu priekšstats, notiekošais bija šāda veida kustība, kas būtu apgājusi Ukraiņu pozīcijas Orihivā. Tas pats attiecas uz Kamjansku, zilā krāsā ir atzīmēts, līdz kurienei Krievi bija nonākuši. Viņi bija veikuši uzbrukumus līdz Krihorivkai, un zilā krāsā ir tas, ko Ukraiņi ir atguvuši. Pēdējos mēnešos, ja paskatās kopumā, kopējais rezultāts. Tik tālu, ka Krievi pēdējās nedēļās ir pārvietojuši jaunus spēkus uz Kamjanskas apgabalu, kas pašlaik tiek pakļauts uzbrukumam. Tagad gluži pretēji, Ukraiņi ir tie, kas spiež uz Kamjansku, kamēr iepriekš tie bija Krievi, kas nāca ārā no Kamjanskas un Stepnokis, virzoties uz ziemeļiem. Spiediena faktors gandrīz ir apgriezies. Kurš tagad izdara spiedienu? Kurš? Acīm redzot, Ukraiņi vēlas, lai Krievi visticamāk atkāptos uz Kamjanskas dienvidu krastu un atjaunotu līniju pie upes. Tas ir, lai saprastu, ka, ja šī gada beigās sastāda kopējo bilanci starp zaudētajiem un iegūtajiem kilometriem, tad, ja paskatās, viņi ir nedaudz plusā. Krievu pusē, ja pagājušā gadā pirms Ziemassvētkiem runāja par izmaiņām, 20-40 km2 nedēļā katrā sektorā Krieviem, tad tagad runā par 2 km, 1,8 km, 1,6 km nedēļā. Tas ir palēninājies līdz līmenim, kādu nebijām redzējuši gandrīz 3 gadus, 3,5 gadus. Lai dotu priekšstatu,
Tātad tās ir patiešām minimālas izmaiņas. Droni nav galvenais iemesls. Proti, Arī katastrofas laikā tu vari veikt šādas izmaiņas. Mēs to neredzējām Rietumu frontē 17. gadā šādas lietas. Atkārtoju, viens jautājums ir, vai nākamais karš starp lielvarām vai starp spēcīgām valstīm būs tāds pats, vai arī šī ir izņēmuma situācija? Tāpēc tagad visi steidzās pirkt dronus, taisīt dronus, un karš tiek karots ar lingām. Stupidaggine. Kādu mācību sniedz pašreizējais Krievijas un Ukrainas karš? Kādu mācību vērtību sniedz pašreizējā amerikāņu gaisa kampaņa Irānā? Tēma ir liela valsts pret vidēja līmeņa valsti, kas pirms 60, 70 gadiem būtu bijusi spēle, kas pat netiktu aizvadīta. Ja Krievija pirms 60 gadiem uzbruka kādam, tā to vienkārši aprija, vairāk vai mazāk. Kad Krievija mēģināja uzbrukt Somijai, jāatcerās, ka Krievija apēda pusi Somijas. Tā bija pēckara Krievija. Tas pats, kad tagad tā sāk teikt. Proti, liela lielvara, kas tērē milzīgas summas militārajām vajadzībām, lai apliecinātu, ka tā ir liela lielvara. Kad tad tai ir jāizmanto šis lielais militārais spēks pret vidēja līmeņa pretinieku, tā cieši neveiksmi. Tad jautājums ir, cik liels šim spēkam ir jābūt, lai noteikti uzvarētu? Cik liela daļa no šīs valsts IKP ir jāiegūda šajā spēkā? Manuprāt, no potenciāla, kas tev ir pieejams, tev jāizmanto pēc iespējas vairāk jau pirmajās dienās. Lai izteiktu, bet manuprāt, šie ir nedaudz gudrāki jautājumi salīdzinājumā ar Lūku. Piedod, Paulo, salīdzinot ar tavu potenciālu. Cik daudz no tā potenciāla tu spēj izmantot pirmajās 72 stundās? Izteikt? Jā, to gan. Kurā pasaules daļā tu esi tuvāk mājām? Un strīds starp kanādiešiem un amerikāņiem ar amerikāņiem mājās par robežu. Bez tam, ka ir 9000 km gara robeža, tā ir garākā robeža pasaulē. Jo tur tev ir amerikāņi apakšā, tev ir 400 miljoni amerikāņi apakšā un 30 miljoni kanādiešu augšā. Tā ir situācija. Bet, ja tev jāsāk mēroties spēkiem ar Ķīnu, kurai jāpārvar 2 okeāni, tev ir potenciāls, bet ko tu vari nogādāt tajā pusē? Patiesībā tas ir tas, Paulo, kas rada atšķirību starp, un ķīniešiem ir liela spēja projicēt spēku. Ķīnieši tev saka, labi, mēs veidojam lielu floti. Jautājums Ķīnas flotei. Vai drīkst uzdot jautājumu? Jā. Bet tu, ķīnieti, cik bāzes tev ir Klusajā okeānā? Un tu atklāji, ka vienīgā jūras bāze, kas ķīniešiem ir ārpus Ķīnas, ir puslīdz osta Džibutijā. Bet pārējā gadījumā, ja tev kaut kas notiek Klusajā okeānā, tev jāatgriežās Ķīnā. Tie visi ir aspekti, pie kuriem būtu vērts strādāt. Manuprāt, tie ir daudz interesantāk nekā tas, kurš uzvar vai zaudē. Jā, mēs pie tā strādāsim. Šie ir 2026. gada dati Zaporīžas frontē. Jūs varat ļoti labi redzēt, kā viss ir mainījies. Es domāju, ka lielākā problēma ir tā, ka, ja tev nav bijusi spēja nolikt malā savu pretinieku, kara pirmajā mēnesī Krievi bija tam ļoti tuvu, pēc tam viņi ieciklējās uz domu nokļūt Kīvā. Tik tālu, ka viņi novirzīja armijas arī no citiem frontes sektoriem. Iespējams, ka pēc tam profesionāļu spējas, teiksim tā, tiek aizstāts ar mobilizētajiem. Tu zaudē lielāko daļu savas spējas veikt koordinētas operācijas. Un droni ir kļuvuši praktiski tik būtiski visā izlūkošanā, triecienos, pretinieka darbības liekšanā. Tev var būt pat vislabākie tanki pasaulē, piemēram, vislabākie amerikāņu tanki. Ja Ukrainā izvietotu amerikāņu tanku divīziju un pretējā pusē būtu Ukraiņu fronte ar gataviem droniem, būtu lielas iespējas. Es domāju, ka viņiem būtu tāds pats liktenis, ja nebūtu pārējo spēku. Un Krieviem vienkārši nav ne taktiskās aviācijas, ne gaisa pārākuma. Daudzi jautāja, kāpēc viņi neielaužas. Patiesībā viņi darbojas joslā, kuras sēdz viņa pretgaisa aizsardzība, bet galvenokārt ļoti droši.
Lielākā daļa Krievijas puses bombardēšanas notiek ar planējošajām bumbām, kuras tiek nomestas no 60, 80, 100 km attāluma. Arī ārpus Ukrainas pretgaisa aizsardzības šāvienu rādījus uz fiksētām pozīcijām, tas ir, ja būtu Ukrainas kolonna uzbrukumā, tu nevari izmantot šādu veidu aviāciju, lai uzbruktu šai kolonnai. Jo kamēr planējošā bumba veic šos 60, 70 km, kolonna jau ir veikusi kilometru, tu vairs neko netrāpi. Tāpēc gandrīz vairs nav arī taktiskas izmantošanas. To mazliet redzēja pašā sākumā ar helikopteriem, bet pēc tam tika ciestas daudz zaudējumu. Mēs sākām redzēt helikopterus, kas palaida raķetes režīmā. No? Da kilometri. Neprecīzi līdz praktiski helikopteru izmantošanas izzušanai. Jā, nu vienīgi ļoti retos gadījumos. Tātad šis transporta līdzeklis sevi neattaisnoja. Kamēr Pirmajā pasaules karā mīnu lauki, ierakumi un artilērija apturēja kainieku uzbrukumus, tad tanki tika ievesti, lai atbloķētu situāciju. Lūk, tanki ir labs piemērs. Tanki ir šodienas droni. Tanki parādījās 1912. gadā. Ja toreiz kādam kājnieku virsniekam būtu pajautājuši, vai var uzzīmēt tanku, viņš būtu teicis, nu ko man darīt? 1918. gadā visi jau bija piedzīvojuši kaut ko, kas darbojās ar motoru, lauza cauri dzeloņu stiepļu žogiem, šķita, ka tas darbojās. Pēc tam viņi par to domāja 10-15 gadus, un tad parādījās Otrā pasaules kara tanki. Šodien drons 1990 gados 2000. 2010. gadā pirmie, kas sāk izmantot drons, bija izrēlieši. Padomājiet, kā izlūkošanai vienā no viņu kariem Ziemeļlibānā un Sīrijas virzienā. Bet doma par to, ka ir ierīce, kas maksā tik maz, ir tik precīza, un kopumā prasa maz laika personāla apmācībai. Un tas pasargā personālu, jo ir grūti šaut uz drona operatoru, tas nav tik izplatīti. Es domāju, Paulo, mēs redzējām dronu tā formā, tas ir mazliet kā tanks, kas parādījās 1917, 1918 gadā. Es domāju, ka tie, ko redzēsim nākamajā karā, būs pavisam cits paaudzes. Tiem būs sava loma, tas būs drons, kas sasniegs augstāko līmeni. Un tad neizbēgami radīsies pretpasākumi. Nevajag ieiet tajā galējībā, tajā galīgajā 30. 40. gados. Nē, tas nav tas ierocis, uz kuru visi paļaujās. Jā, tika izgudrots tanks ļoti attīstījās, ir valsts kauja, tanku triumfs, ak Dievs, kā lai tiek galā. Tiek izgatavotas prettanku lielgabali, tad tiek izgatavotas raķetes pret tankiem un kļūst arvien grūtāk pārvietoties ar tanku. Tas pats notiks ar dronu, tagad būs drons, tad būs antidrons, antidrona drons. Un beigās arī drons, kas tiek norīts reģionā. Normalitāte tomēr būtiski mainot kaujas lauku un cīņas paņēmienus. Skumji ir tiem, kur iemācījās karot pirms drona parādīšanās, jo viņiem nāksies apgūt pilnīgi atšķirīgu cīņas veidu nekā ar dronu. Iedomājieties, kāds lēmumu pieņemšanas līmenis būs nepieciešams tagad. Vienīgais, ko visi ir sapratuši, arī krievi, ir veidot mazus kājnieku vienības, bet tiešām mazus 5, 6, 8, 10 cilvēki. Komandas lēmumu pieņemšanas autonomijas līmenis, kas tiek piešķirts 5, 8 cilvēkiem, agrāk netika paredzēts, tā ir nodaļa. Klasiskajā teorijā to komandētu kaprālis. Bet ko tad lai dara ar leitnantu, kapteini, majoru, pulkožu leitnantu, ja galvenais kaujas vadītājs ir kaprālis? Kaprālis? Varbūt tev jāliek kapteinis komandēt 10 cilvēkus. Kapteinis, kurš ir spējīgs. Bet pieredze, tas ir kaujas lauka redzējums. Apakšvirsnieki tagad. Apakšvirsnieki un kāda veida? Autonomija. Ar kādu sagatavotību tiek uzdoti milzīgi jautājumi. Un es zinu pavisam droši, ka šīs lietas jau tiek pētītas, bet es arī tikpat droši zinu, ka neskatoties uz visu pētīšanu, vienmēr ir tikai divas iespējas – balta un melna, un ja kļūdies ar izvēli, zaudē naudu un laipu. Un ir tikai divas iespējas, abas ir derīgas, gan baltā, gan melnā. Ir pierādījumi, ka lietas darbojās, ir pierādījumi, ka vecās lietas vairs nedarbojās. Tas arī viss. Par jaunajām nav zināms. Tātad, kungi, es teiktu, ka mēs esam
pateikuši visu. Tāpēc es ļoti pateicos ģenerālim Paulo Kapitīnī. Tiekamies 15. datumā, kur kopā ar Diego Bati mēs par to parūpēsimies. Meksika. Tātad mēs apspriedīsim jautājumu par attiecībām ar Ameriku. Tātad vienmēr izglītojošā skatījumā runājot par Latviņamerikas un Centrālamerikas valstīm. Ameriku un tā tālāk informācija par Meksiku ir daudz par ko runāt, arī par nopietnām lietām. Tāpēc paldies visiem un ar labu nakti. Ar labu nakti!